Mēs jau laivā, ja? Nekad jau nevar īsti zināt, tie tas ir. Labvakar, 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 labvakar. Tā, ir Facebooks, viss uzķēra ļoti smuki. Ah, kvalitāte super. Labvakar visiem. Labvakar visiem. Lūk, pēc ir lietas, ilgiem kas pasaulē nemainās. Labvakar. Mūsu kolosālā brīnišķīgā Manchesteras dace. Kečā dace? Labvakar, labvakar. Labvakar, Helmut, Rimans. Kaista erudītas, gatavojusies priekšē. Un Rimans. Rimans, saules brīles, kolosāli skati. Čau, Rimant. Ah. Čau, čau. Tu ārā baigi gaiš. Jā. Nu, trīs pa dienu vēl ir gaiš pie mums. Jā. Es nekārtojies. Rimant. Jā, nedzirdēju. Jā, nedzirdēju. Labi var vispār dzirdēt. Dzirdu. Jā, forši, jā. Kur tu esi, Rimant? Kurā vietā tagad? Kafēnīcā. Rimants katru reizi maina lokāciju. Labvakar. Ja gadījumā jūs skatāties pirmo reizi šo pārraidi, kas ir ļoti apšaubāms, jo viņi zinām tieši dēļ šim piekdienas laiviem, piekdienas vakara laiva, tātad mums piekdienas tradicionālais piekdienas noslēguma laivs, ir, kad mums Rimants Stonkus, New Jersey, New York, Manhattan, ASV, un Dacite. Atskatās uz pagājušo nedēļu. Nu, uz pagājušo mēnesi. Un šoreiz, jā. Nesam mēs bijuši kopā. Miami, vai ne? Tas bija pagājuši. Tas bija kad dien? Kad es biju? Tas bija, tas bija janvāri, vai ne? Jā, ne. Visas dienas ir sajukušas vispār. Mēs jau esam februāri. Jā, februāra sākums pēdējo reizi mēs atskatījāmies dažas dienas tieši pirms janvāra, man liekas, vai... Kaut kur, bija janvāri. Es jau biju... Jā, janvārī tu biji no Miami. Jā. Tieši tā. Atceramies, jā, kolosāli skati, tā kā no filmas bija izgriezt, vai ne arī man? Jā, super, labs laiks, silts. Bija labi. Super, 40 cilvēki laivā. Paskatīsimies, kas mums tas veicinās. Jā, protams. Andris Daugavanaks. Andris. Čau, Andri. Pagaid, man vēl jāpasaka kaut kas ar Andrim. Andri, mēs uzrakstīju mesidžu pa taisno, tāpēc, ka es ļoti atvainojos tiem cilvēkiem, kas vinnēja dāvanas no IBF. Latvijā tur ir trīs cilvēki, kas li vinnēja. Un sakarā ar manu slimošanu, es nevarēju nosūtīt viņas janvārī, bet ir sarunāts kurjers ar Edgaru. Viņš atbrauks pakaļ viņām 17. februārī. Un viņam būs jūsu mobīlē, un viņš sazināsies, un izvienībā glāzes tiks. Andri, tev būs kafijas glāzes. Varēsi jau kaut kādā 20. februārī dzert kafiju no kafijas glāzēm. Protams, ka varēja nosūtīt glāzes caur pastu, bet es, zinot kurjerus, kā viņi iet pa Angliju divas dienas, atnāk saplēstas glāzes, tad es iedomājos divas nedēļas, viņas tur būtu puzlajātais no viņām. Tev atnāca saplēstas? Helmut, tiešām. No sešām četras, bet tieši tika vajag. Četrām meitenēm četras koktēļu glāzes. Nē, vajadzēja. Bet kas par glāzēm? Jā. Jūs uztaisījāt koktēļus? Nē. Ar jauno šeit. Tu uzreiz redzēsi. Tikko uztaisījāt koktēļus. Tā, mums ir tad Andris Rīga. Nu, esmu gatavi. Alus, viens kafiju, kas cits sagādāts. Kumalīšu tēja? Piekdienu nomierinoša tēja. Jānis Somers, Austrija, ļoti, ļoti interesants. Jā. Līga Lielpētera, ar dzījām. Čau, Līga, labvakar. Čau, Līga. Starp citu, paldies Rimantam. Tieši pateicoties Rimantam, mēs iepazināmies. Līgu. Nu, īstenībā nav paldies man, tur ir paldies Dzintaram un Heti. Jā, Dzintars, Heti un Rimants. Nu, ok, lai paliec tā. Trio. Un tur vēl bija. Oi, tur vēl bija. Ne? Tā, Iveta, labvakar, mīļie. Sen jau pazuduši. Jā. Tā, iesākam ar... Labvakar. Nu, labvakar visiem. Labvakar, labvakar. Labvakar, Gija. Čau, čau. Hei, Hetija.
O, oh, Hetija vēl neguļ. Čau, Hetija. Īstenībā atkal man message Hetijai, tāpēc, ka man ir tās, nu, Hetija man prasīja, vai ja kādreiz iznāk dubultās tās glāzītas vai nekuras tā kā double wall ar osiņu, lai es viņai dodu ziņu, un es tagad skatos jauno katalogu no viena pai piegādātāja, un tur ir tās double wall rosiņu. Es viņas pasūtīju sampulu, viņas īstenībā, atnāca uz mani noliktavu šodien, bet tā kā es skrēju, es aizmirsu, es gribēju tieši dzert kafiju ar to no tās glāzes, bet viņa ir noliktavā. Kā tu to atceries? Bet tagad es Hetiju, tagad tās glāzes ir pieejamas, tā ka es tev aizsūtīšu bildi, super. Tās kā tu to atceries? Es atceros, tas komentārs bija kāds 2,5-3 mēnešus atpakaļ. Es visu atceros. Wow! Jā, jā, jā. Jo Hetija, es teicu, jā, super, un tomēr vai būtu ar osiņu, jā. Jā. Ok, labs vakariņš, Iveta Baldo. Jā. Čau, Iveta. Ivetai bija nosūtītas glāzes, cerams, Iveta, ka tev viņas neatnācas aplēstas. Varbūt ļoti grūti ir nosūtītas. Īcevišķi 6 glāzes, tāpēc, ka viņas ir ļoti jātina. Un kurjeri, es nezinu, ko viņi ar viņām dara, viņas atnāk vienkārši. Es zinu, man uzrakstīja arī Māris, viņam arī bija saplēstas glāzes. Tiemžēl, es nevaru garantēt, kurjeram mēs varam likt, cik gribi to fragile, viņi vienkārši neievēro. Jā, ok, tātad mums ir, tālāk. Hei, kas tad te? Vai ne? Mūsu uzņēmēja no Halas. Jā, es uzrakstīju Antrai par jaunu katalogu arī, kad jaunie katalogi iznāk martā. Un arī tie cilvēki, kas gaida katalogus, būtībā mūsu jaunais katalogs iznāk martā. Mēs esam uzsākuši mājaslapas. Jā, un tātad es nevaru pateikt, kad viņa būs tieši gatava, bet jaunie katalogi iznāk martā, tātad tas nozīmē, ka gan cenas mainīsies, gan arī būs tas, kad būs 2000 jauni produkti. Tad nav nozīmes sūtīt veco katalogu, ir jāpagaida jaunais katalogs, kas tie mums būs apmēram februāra beigās. Tātad tie, kas nav saņēmuši un pieprasīja, tad tas katalogs būs jums nosūtīts tieši, kad jaunie katalogi iznāks. Edīs Blacks, labvakar! Labvakar, Edī! Kaspars! Kaspars Rubaziņš, labvakar! Ingrid Labvakar! Labvakar! Nu, reku vēlreiz, Andris. Jūs ievarāt, kas Andrim jauns? Andrim ir jauns vidējais vārds. Andrēja, jā, kāpēc? Andrejā. Tas ir viņa vidējais vārds, viņš spēlējās, viņš spēlējās ar vārdu, un tāpēc viņš palika uz, viņš spēlējās ar tevis par vārdu. Andris, Andrejā. Maskējās. Jā. Tikai bildi vajadzēja nomai. Forši izklausās. Dace, sveiki pazudušu. Sveika, Dace. Čau. Aha. Gaidu glāzītes jau, jā. Gaidu glāzītes, jā, būs no glāzītes, varēsi kafiju dzert, būs super. Andris Kazlovskis, labvakar, Daina, čau Daina, es domāju, ko esat pazaduši? Jā, čau Daina. Cilvēki rakstīja arī man mesidžu, ka vai viss ir okei, okay, kur jā. Mēs esam, bet ir sācies jauns gads. Ir vairs nevar tā, ka pateikt, ok, ir jaunas klientas pašlaik vēl neņemam, nodarbojamies ar savu bāzi, bet ir jauns gads, jauni plāni, ir jauni projekti, ļoti aizņemts pat janvāris bija. Tā kā visi jau zina, ka vai ne, janvāris it kā ir tas tukšais mēnesis, bet jā. Mums bija ļoti labi janvāris, tāpēc it kā mums bija plānotas 3 atvēršanas, bet mums bija viena, un divas ir pārgājušas februāru sākumu, jo viņiem tur bija mazliet nobīde ar kaut kas tur viņiem nebija ar elektrību, kaut kas nebija kārtībā, bet nu, tas būs ok priekš februāra. Un diezgan daudz, kas noticis, diezgan daudz, ļoti daudz. Un to mēs dzirdēsim, ja pasasveicināsimies ar sen neredzētiem cilvēkiem, arī Una. O, čau, Una. Čau, Una. Tā Una. Aha. Vaisvain Coolers komanda jau pamazām jau čubi. Jā, tieši tā. My team. Artūrs būs. Čau, Artūr. Ak, Dievs, Artūr. Es domāju, ka šodien aizvedīšu savu bāzi, savu vīnu dzesētāju. Jā. Zini, kas bija? Tā aizmirsu savas biznesa kartes, tāpēc, ka tu man pamatīsi. Un es domāju, tagad braukt visu ceļu atpakaļ, dēļ biznesa kartēm. Nē, es pirmdien aizsūtīšu. Obligāti iebraukšu tavā bāzē. Obligāti.
Viegli no vispār atbrauc uz Manchesteru. Jaunami no Artūra. Artūrs ir apgriezis, ne jau pavisam nosīts vārdu, bet apgriezis īsāku vārdu. Nu, tad, tad Artūra brauc uz Manchesteru. Mums vajag sevi redzēt. Tagad ir iemes. Silga. Ilgi gaidīju šo laiku. Čau, Ilga. Kas tas ir? Izveido cilvēkiem atkarību un, un liksim locīties. Es jau brīdināju, lai ir tā paņem tavu, tev ir jābūt disciplīnai, cevišķi, ja tev ir biznes, tev ir jābūt disciplīnai, jo tā arī var aizlaist biznesu. Un īpaši pēc visiem svētkiem, pēc visiem svētkiem, kad ir viss apstājies un jākustās visu pa jaunu un jābīd un jāstrādā atkal. Jā. Tas īstenībā tas bija diezgan grūti ieiet pēc, nu, pēc atvaļinājuma tajās. Pirmkārt tas jet lag. Es nezinu, kā tas ir latviski jet lag. Ja tas no Amerikas laika, kaut gan mēs tikai bijām divas nedēļas, es nevarēju apmēram divas vai trīs nedēļas, es negāju gulēt līdz 5-6 rītā. Un tad tev ir jāceļās 8, vai ne? Un tu nevari piecelties 8. Tad dažas dienas es tev ļauju gulēt līdz kaut kādiem 9-10, bet, nu, īstenībā tas jau ir diezgan, un tad daudz kas. Bet, nu, man ilgi gā, un es domāju, apēc, kas es tagad visu laiku negulēšu līdz 6 rītā? Diezgan! Pazuda. Es redzu Rimantu. Jā, Rimantu vēlreiz lūdzu, jā. Nē, es saku, īstenībā ir vienalga liela starpība, stundu starpība. Vai man nezinu? Jā, dzirdam. Tas ir teļa lidmašīnas pārlidojuma tāds, jā? Jā. Bet arī, protams, no tā, ka tu nestrādā, tu neko nedari divas nedēļas, un tad es, kad sēdēju ofisā, vispār neko negribas darīt, pilnīgi neko. Un nāk ēpasti, nāk pasūtījumi, vai ne? Un tu sēdi un domā, tās, kā, nu, tā kā es strādāju, oktobris, novembris, decembris ir sevišķi pirms Ziemassvētkiem. Man tiešām bija tā, ka tā, es negribu strādāt. Un tā, es vispār ieju tajā lomā, ka atkal tā būtu jāstrādā, tas jau bez maz vai ļoti grūti bija. Ļoti grūti. Īstenībā tiešām ļoti. Es pat nedomāju, ka tā būs, bet, nu, man jau likās, ka es tikai vispār domās apņoju, kad vajadzētu ātrāk kaut kur aizbraukt atkal uz kaut kādu, nu, es nezinu, kaut vai atpūsties. No holidējiem vajag vēl holidēju, lai varētu atpūsties. Tam līdzīgi. Grūti. Jūs saka, gaida katalogu? E-katalogu, jā. Nu, mums ir uzsākts. Tagad es varu paziņot, ka tiešām ir uzsākts katalogs. Bet mēs nevaram pateikt, kurā... Nu, ne, katalogs ir uzsākts. Mājlapa. Jā, pirmie produkti, kas būs pieejami, tas būs 16,6 tūkstoši. Tātad jūs varbūt atradīsiet, ka dažas preces, kas ir mājaslapā, nav katalogā, tāpēc, kad visas, es kā jau skaidroju iepriekš, nevar ievietot vienā katalogā, bet tad jūs varēsiet redzēt, cik daudz īstenībā preces mēs ražojam, nu, ražojam, bet pārdodam. Tāpēc, kad būs, mēs liksim vēl un vēl un vēl klāt piegādātājus, tā, ka mājaslapa tiks būtībā visu laiku pilnveidota. Jūs varat, nu, katru, nu, piemēram, katru mēnesi mēs noteikti atkal 15 vādu piegādātāju, kuram varbūt ir vēl 5000 preces, esam vēl, tā, man ir ļoti daudz piegādātāju. Tā ka būs ļoti laba mājaslapa. Es domāju, ka mājaslapa pat labāk ir. Tu ieji, paskaties, kas ir vajadzīgs, uzraksti meklētājā, un tev var uzreiz arī izmetīs, ko tu meklē. Tā tev viss katalogs jāšķirst, kamēr tu aizīdi sa lapai vai atrod vai neatrod. Tas paveik, man liekas, arī kaut kā. Vienkārši gribas paskatīties, varbūt, ko mēs tieši daram. Nu, tā kā, vai ne? Nevajag viņam. Nu, ir, es nezinu, nu, citiem patīk, ir cilvēki, kam patīk pašam turēt rokās katalogu un šķirstīt, un ir citi, kas kam labāk patīk skatīties. Nu, ko iziesim ātras sveicinājumiem cauri. Elvis, čau, Elvis. Tad beidzot īstais piekdienas, vai ne? Nu, it kā piekdienas piekdienas izskatīt. Jā. Sveiki. Vesels bijis visas, bet iekšā trešajā glāzē bija stikla gabaliņi, bet glāzes vesels. Pa. Tas ir interesanti. Varbūt tas, ka viņas bija iepakotas lielā pakāpa 24, un tad iepriekšējās kaut kur kaut kas bija saplēs, vai ne, un tad tika tajā kastē iekšā tie stikla gabaliņi, tas varētu būt, bet nu paldies. Jā. Tu nedzirdi? Jā, mums kaut kas mazliet raustās, man liekas. Kam? Yes.
Nē, mums viss ir kopā. Paskatīsimies. Es dzirdu ļoti labi. Es arī. Jā. Pilnīgi ideāli. Jā. Jā. Nu, ļoti labi. Ok, ja visiem labi, tad visiem ir labi. Labs vakars. Tas ir mans. Jā, labvakar. Čau, Zigmund. Zigmund, čau. Labvakar, Kaspar. Hei. Čau, Kaspar. Tā, tas sasveicināsimies, sasveicināsimies. Lūk, jautājums Dacīte. Tad, kad tu brauc uz vīna bāra pa ceļiem, tu droši pat jūrot uz kafiju pie maniem līdz bāzēm. Jā, ok, labi, labi, nu, nav problēma, man vēl jāno... Es īstenībā braucu, man ir vēl viens restorāns, kas atverās Wakefield, tur tieši, kur tas Antar, kur Artūrs iedeva man savu kontaktu, vienu klienta kontaktu, kuru es jau sazinājos, man vienkārši ir jāuzraksta, kad mēs varam satikties. Tā kā man ir divi klienti vienā rajonā, Wakefield ir Jokša pusē, tātad nu, man tur diezgan jābrauc ir, tātad labāk jau vairāk uz savu aktu vienā dienā. Un jā, tālūk Artur strādā, dot man kontaktus. Svetlana Grigorjeva Čaviņa. Čau, Svetlana. Čau, Svetlana. Svetlana Taik Forša. Māris saka, kas par tēma? Tā, labvakar, labvakar, 80 cilvēki, čau, super. Ja jūs esat pirmo reizi šeit atnākuši IBF.lv kanālā, mēs taisām dažādus pozitīvus un izglītojošus. Cenšamies, lai visi būtu pozitīvi un izglītojoši. Un taisām dažādus video, bezmaksas video, apmēram 2-3 reizes dienā, citreiz vienreiz dienā, par tēmu uzņēmējdarbība un cenšamies aiziet īpaši uzņēmējdarbības niša online. Runājam daudz par kriptovalūtām, par serveriem, par hostingu, par webdizainu, par mājaslapām, par mājaslapu izveidi. Un tāpat mums nāk uzņēmēji. Šajā gadījumā mums ir divi uzņēmēji. Viņi saka, Helmut, nu beidz mums saukt par uzņēmējiem, vai ne? Jā, tu liekas gudrēt, vai atnāks pateiks, kas tie par uzņēmējiem. Uzņēmējiem, es pateikšu, kas par uzņēmējiem. Pa vidu mums ir Dace Baumana. Dace Baumana kompānija Taylor's Consumables atrodas Manchesterā. Meitene atbrauca uz Lielbritāniju, tagad viņai ir draugs vīrs, tur nevar saprast. Ļoti, ļoti korši Briti Džeks. Mēs varam pieminēt, ka viņam kopā ar draugiem ir restorāns. Un Dace ilgu laiku ir strādājusi. Dace mazliet viņa varēja to teikt, ja? Jā, protams. Jā, bez šaubā. Un Dace ilgu laiku strādāja kā pārdevēja tieši apkalpojot restorānus, kafejnīcas, viesnīcas. Un piedāvājot viņa visu, kas nepieciešams to saimnieciskajai darbībai. Un tagad Dace ir atvērta, tagad apmēram ne cik divi gadi atpakaļ, ja? Divi gadi, jā, mēs uzsākām 2016. gada februārī. Tātad tieši divi gadi. Paldies, 1. februārī man vajadzēs vienēt. Šī meitene, to, ko mēs redzam pa vidi, ja es pirmo reizi redzētu. Iedomāju, 16. gada februārī sāka savu kompāniju, uztaisīja kopā ar viņu ar draugu vīru, tā kā vīram savs biznes viena pati. 9 mēnešus viena pati apkārt staigāja, taisīja cold calls, biznes vārda pilnajā nozīmē. Pārdošana. Kas? Okay. 11 mēnešus viena pati. Viena pati 11 mēnešus. Jā, novembrī man tik vēl kas parādījās. Un tad sāka pieņemt darbiniekus, slēnu garu un pēkšķi un starp citu. Dacas lielākais konkurents ir, cik viņam apgrozījums ir? Tagad 16 miljoni. Cik viņš tālu no tevis atrodas geogrāfiski? Stokportliem mums ir apmēram 20 miles. Jā, un viņš tevi personīgi pazīst, ja? Jā. Bet te neuzskata mani kā konkurentu. Kas ir ļoti labi? Viņi mani neskatās. Tas ir vislabākais. Labāk, lai konkurenti neskatās. Un lūk, nenobaidījās no tādas iespējamās konkurences, uz to visi koleģiāli smaidu iet un dara savu darbu. Dotajā mirklī, Dace ir paņēmusi ļoti lielu daļu Manchesteras, kas ir nozīmīga Lielbritānijas pilsēta, Manchesteras restorānus, kafēnīcas. Vai ne, Dace? Jā, Manchester ir mūsu galvenie klienti. Nevis galvenie klienti, tā nevar teikt. Mūsu Manchester ir mūsu lielākie klienti, kas ir vairāk klientu Manchesterā. Tad mums ir apkārt Manchesterā, bet Manchester ir tas, uz ko mēs fokusējamies. Protams, ka mums arī ir Londonā, mums ir Kentarijā, mums ir Velsā, mums ir visur. Nu, citās arī rajonos, bet pārsvarā Manchesterā. Lūk, un šeit, un to tiem ir, cik to darbinieki ir? Pašlaik mēs esam 5.
5. Un tad iedomāsimies, nepilni 2 gadi atpakaļ. Kurš no jums ir 2 gadi atpakaļ sācis kompāniju, kur jau 5 darbinieki? Cik bija pagājušajā gadā apgrozījums? Neteikšu. Zināt? Nezināt, jā? Es zinu, bet es neteikšu. Nē. Bija labi. Bija labi. Sākne no kā ar 7000 sākuma budžets izvairās no kredītiem kā bērns no krusta? Jā, darbs. Kaut arī laivos saka, sēdien atpūtieties, cik mēs zinām, sēdien svētdien, ja klients zvana bez variantiem brauc un par. Un ir izveidojusi veiksmīgu uzņēmumu, kurš vai tā nav uzņēmēja. Tālāk mums ir Rimants Stonkus. Rimantam Stonkusam ir celtniecības uzņēmums ASV. Atbrauc Rimants Stonkus uz ASV. Kad atbrauc Rimants? 6 gadi, nu, 5 gadi atpakaļ. 6 jau iet, 6. 5 gadi atpakaļ, tev kaut kādi paziņas bija? Nekā, pilnīgi. Nekā nebija. Plus, salauza kāju. Nē, tikai kāju. Nebija šūrens. Nē, nevis kāju salauzu divas ribas un sadūru plaušu. Tas bija pats 2 mēneši varbūt šeit, kad es tikai biju atbraucis. Jā. Kaut kur apmēram tā, tas laiks. Ziemā tas bija. Kāds bija reķins slimnīcā? 36 tūkstoši. Es laikam viņi man uzreiz sirdstriekā varētu arī reāli mēģināt. Liela daļa nemaksā. Iekāp lidmašīnā neaizbrauc. Ko tu? Nu, es samaksāju, diemžēl. Neaizdēgi. Nē, bet labi ir, bišķi savādāk. Tas ir viss. Tas it kā nav nekas traks, kā ir kā jebkurā pasaules vietā varbūt liela nauda un tā tālāk, bet tas ir viss, kad cilvēks atbrauc uz svešu vietu, vai tu nezini, kā pareiz rīkoties. Viens tur saka, tā ir jāmaksā, cits saka, neko nemaksā, nekas nebūs. Jā. Kad runā ar vienu ar otru, un tad īstenībā domā, ok, ja es domāju šeit palikt, visi saka, ja tu gribi palikt šeit, ir jānomaksā, ja tu domā kaut ko veidot šeit. Nu, ok, tagad es jau nedarītu tā. Es zinu, kas ir jādara un kā ir pareizi jādara, bet nu, ok, tajā laikā bišķi pietrūk, bija zaļiņš. Lūk, 6 gadi atpakaļ, tāds sākums ASV draugu īpaši nav, radu nav, vai ne? Nekā nav. Ko mēs varam pateikt? Ir precējis? Skaista sieva, skaista meita, princese. Paldies. Ir ļoti labs draugs, biznesa partneris. Jā. Cauri esat gājuši ugunim, ūdenim un meteoru lietumu. Jā. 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 Un... Ir krituši, cēlušies, atkal krituši, cēlušies, bet vienalga tas ir tā. Tad celtniecības uzņēmums plus importē specializējas uz marble, uz marmoru. Jā, marmo, granīt. Nu, vairāk ir marmo, jā. Un importēts tieši no Eiropas, nevis no Ķīnas vai Āzijas. No Spānijas, tieši no Spānijas. Tieši no Spānijas. Un lūk, cilvēks, kas ir sācis arī no nulles, izveidojis kompāniju. Tu jau vairs klientus nemeklē, vai ne? Es atvainojos? Tu klientus vairs nemeklē, jā? Nekad. Nu, neesmu tagad nevienu meklējis, nevienu. Uzņēmēja darbības savedas kārtībā ir darbinieki. Tas nav. Jā. Tas nav svarīgi tagad. Tāpēc, kad... Nē, nu, tiešām, tāpēc, ka es jā. Tā, ka arī saku, tas ir... Nu... Ļoti pieticīgs. Un, lūk, iedomājieties, aizbats uz ASV un paņi saņem divas ribas salau. Ak, Dievs, caudura plaušu un samaksā tev rēķinu, palikt gan drīzī tukšā, vai ne? Tukšām. Nē, darba vīzas, nekas, un lūk. Un... Nekā. Tas tikai parāda to, ka mūsu latvieši, kuri ir apņēmīgi, nepazūtīs, ne Manchesterā, ne ASV, viņam nevajadzēs 20 gadus, bet lūk, viņi ir piemēri, un mums ir tradicionāls piekdienas vakars, kur mēs vienkārši čilā, čiliņā, man čiliņā? Jā, nē, es to varu nevaru steikt, man tas ir jau. Vienkārši čiliņā. Ne, tieši tā. Atskatāmies uz pagājušo nedēļu, šajā brīdī uz nedēļu, uz visu pagājušo janvāri. Lūk, tāda ir tā pamatdoma, Marta. Jā. Ir vienkārši, jā. Tā, sasveicināsimies, un mums jāiziet reklāmas pauzē, vai ne? Jā. Jā, tieši tā.
Jā, super, tā. Pirms mēs ejam pauzē, Pāta. Pāta Bakurādze. Labvakar, Pāta. Labvakar, Pāta. Ja jūs esat Latvijā un jums ir nepieciešama galdnieka pakalpojuma, kreatīva, laba, talantīga galdnieka pakalpojuma, Pāta Bakurādze. Ir gruzīnu izcelsmes puisis, galdnieks, mākslinieks, kurš dzīvo Jūrmalā. Un viennozīmīgi, visu kaut ko var santiņam lieliskais darbnīca sazinieties. Starp citu, Pāta tev, tu vēl man esi atsūtījis vēl, bet Pātas gatavotās kasītes būs pieejamas mūsu mājaslapā. Tātad tiem, kas Lielbritānijā būs, varēsiet iepirkties mums. Oho! Oho! Jā. Pāta varam apsveikt ar... Apsveicu, jā. Jā. Mēģināsim pārdot. Cerams, ka iznāks, bet nu... Pagaid, Dacīt, varbūt var ielikties arī kaut kādu tur marmuru gabalu kādu. Jā, sūti tik man savas slīzes. Slīz. Kā, restorāna. Ir taču marmora paliknīši zem glāzēm un tādas lietas, vai ne? Jā, ir, jā. Sāks gatavot. Steikas uz marmora, vai negriet? Vai kas tas tākpēni ir? Kur? Steikas. Man to prasīja, vai... Jūs jau labāk pasteikums. To, kur steikus viņi liek uz tādē, tā kā, kā stairanta, kad viņi jau ieliek viņa pilnīgi karstā krāsnī, pēc tam izvelkā, izņem ārā, vai ne, un pēc tam uzliek steiku, un steiks cepās, un tad klients pats var izcept to steiku, tādu, tā kā viņš grib citiem patīkt, tur, piemēram, asiņā, medium rare, Jā, tad, bet es nezinu, nu, Riman, tu kaut ko izgudro, padod ziņu. Labi, būs jāpaštūko. No Super, var piedāvāt cietra koku. Jā, mēs varam koku starpārdot. Tā, tagad īsa reklāmas pauze. Čau visiem. Iejam reklāmas pauzē un labdien, laipni aicināt piekdienas. Tādēļ atskatā mums, man ir liels prieks. Ir beidzot es sajūtos. Nu, visi nostājies savās vietās, mums ir Dacis un Rimans ar atskatu, un vai nav skaisti reizi noteikums. Un paldies reklāmdevējiem par to, ka nākat, ka vēlaties saistīt savu vārdu ar ib.lv kanālu, ar vēlam veiksmu, tātos klientus, un arī, ja jūs skatāties, piemēram, televīzijas šovus un radio, varbūt ar YouTube kanālu, un tu runā par sponsoriem. Saprotiet, ka šie reklāmdevēji tie, kas atļauj, tie, kas atļauj šam kontentam saturam pastāvēt un pasakiet paldies reklāmdevējiem un plus mūsu kanālā. Ja jūs redzat, IBF ir biznesa kanāls. Drīzāk tā kā bloks, nevis oficiāls ziņu kanāls. Un ja jūs redzat, ka mums šeit ir reklāmdevēji vai kāds komentāros kaut ko saka, piemēram Jānis saka, varu piedāvāt ciedra koku, vai kāds saka, es esmu galdnieks, tas nozīmē, ka ja jūs varat droši ar šiem cilvēkiem sazināties, paprasīt katalogus. Tad šeit mūsu skatītāji ir vienmēr atvērti biznesam. Tā, mūsu galvenais kanāls sponsors ir Mindshop.eu. Mindshop.eu ir latviešu lepnums tieši kripto pasaulē. Ir Guntis Vīkoviņš aiz vidus stāv, viņam ļoti liels YouTube kanāls ierakstiet YouTube iekšā. Un Guntis Vīkoviņam ir sava mining ferma, maino kriptovalūtas, ir partnerībā ar vēl vienu paziņu, draugu. Īrijā ir liela mining ferma. Pašam ir veikals, veikala gadu apgrozījums ir ļoti liels, pagājušo gadu viņš pārdevis vairāk kā 1000 mining mašīnas, pareiķināt aizietāskās produkcijas maksā profesionāls mining mašīnas, un tad sapratīsiet par kādām lietiem eit runa, tad profesionāls veikals atrodas Īrijā, pārdot grafiskās kartas mining mašīnas, uz doto mirkli arī pat kaut ko var viņu sarunāt. Mašīnas nāk ar garantiju, optimizētas, sagatavotas, pievienot pie elektrības, pie internetu, nospiediet tiding un aiziet un sāk pelnīt naudu. Mindshop.eu. Un otra reklāma mums ir, ja vēlaties sakārtot preču online uzskaiti, kreditoru un debitoru uzskaitu un savest kārtībā savu uzņēmumu finanšu atskaitas, griezieties pie businessatrium.co.uk speciālistiem. Business Atrium Limited dibinātājs ir Pavels Zov. Man ir labs draugs, viņš man apkalpo man savas uzņēmumus, un viņam ir grāmatvedības un biznesu reālo sektāru. Viņš ir biznesu reālo sektāru speciālis ar 17 gadu pieredzi Lielbritānijā, apkalpo Lielbritānijas uzņēmumus, kuri ir vismaz PVN maksā. Kā konsultants ir ļoti profesionāls un ar ļoti plašiem sakriem. Ar šo reklāmu nebeidzas, mēs redzam, ka Daci ir iekatus iekšā, oficiāli mums divas reklāmas. Es vēl un vēl visu laiku saku.
Bez Dacas atbalsta, bez Taylor's Consumables, viss. IBF kanāls nepastāvētu. Nepastāvētu. Jelmetu vajadzētu iet no, strādāt to iepriekšējo darbu, kas nebija nemaz slikts, labi maksāja. Un tomēr, Dace, īsa Taylor's Consumables reklāma. Lūdzu? Ja drīkst. Ok, drīkst, jā. Tātad. Jā, kāpēc ne? Taylor's Consumables, tā, kā jūs jau teicu, ir uzsākusi savu uzņēmēju darbību 2016. Gada februārī. Mums ir katalogs, kas sastāv katalogā varbūt no 13,000 preces, man liekas, ir, jā, te rakstīs 12,000. Bet mēs piegādājam aptuveni 25,000 preces tieši ēdināšanas uzņēmumiem. Tātad, kā vienmēr es saku, ja ir latvieši, kam pieder kafejnīca restorāns, vai jūs esat menedžeris, vai arī jūs esat varbūt pavārs, un jums ir atļauja pasūtīt jebko ēdināšanas uzņēmumiem, tad uzrakstiet man e-pastu, kas ir šajā aprakstā, un vai arī vienkārši uzrakstiet man uz Messengeru, es jums nosūtīšu katalogu, un būtībā es latviešiem apsolu savas labākās cenas, tiešām tāpēc, ka jūs esat latvieši, un lai arī jūs izceltos tas, ka jūs varat iekonomēt biznesam naudu. Un jā, tālūk, tas ir Taylor's Consumables. Maza piebilde. Starp citu, bija viens viesis, kas pateica, tad, kad lasa Dacas reklāmu, viņš saka, Helmut, pagaidi, piemini arī to, ja varbūt jūs skatāties, tad, ja cilvēks skatās, iespējams domā par uzņēmējdarbību, varbūt jūs esat oficiāte viesmīlis vai restorāna administrators, jūs varat ieteikt, jūs varat aiziet parādīt savu iniciatīvu, aiziet pie sava šefa un pateikt, ja tāds piedāvātājs varbūt varam dabūt ļoti labas cenas, vai ne? Jā, protams. Viņš pateica, Helmut Mārs Auziņš, mans labs draugs uzņēmēs no Latvijas, kurš vispār nespakāps latviešu protams projām, viņš visu redz iespējas pieķerās un liels summas iet, ir cilvēki, kuriem tādi. Un viņš saka, jā, jūs taču šeit tie, kas skatāties, savienojoties viens ar otru un taisiet biznesu. Pēc tā. Es tagad brīnos, cik daudz cilvēku par tevi dzirdējuši un par imantu. Rībāt, kā tev sākās gads? Ļoti labi. Rimans vēl atpūšās. Nē, vairs jau neatpūšās, bet īstenībā pēc jaunā gada baigi grūti bija iesākt. Kad tu iesāki, kurā dienā? Atceries pirmo darba dienu? Kā bija sajūts? Tas bija aiziet pāris stundas, apskatīties, pagrūzīties atpakaļ uz mājām, bet īstenībā, nu, redzi, kas ir, kā es arī minēju iepriekšējā, kad man daudz, cilvēki, kur strādā, krievu valodā runājuši ukraiņu un, jā. Un viņiem tāks ir vēlāk svētki, kā mums jau beidzās tie jaunais gads, ziemsvētki, un tad īstenībā nevarēja nekādīgi vēl iesākt normāli, tāpēc, kad viņam svētki, tad tur sāk neiesākt, un tas aizvilkās gandrīz divas nedēļas, kamēr nebeidzās visi tie svētki, un tagad viss ir ok, tagad viss savas lietas. Kad ir Kieviem krievu jaunais gads? Es nemāku teikt, es kaut ko nepasaku nepareiz. Es zinu, ka man pasaka, ka ir svētki tādi un tādi. Kāda sārpība, kāda svētki? Katru dienu ir svētki? Galvenais, kad svinēt. Jā, tieši tā. Kā vispār ir iestāties? Cik tev objekti ir Rīmām tagad? Opā, Rīmām, tu izmeta ārā. O, izmeta. Tāds klusums. Jā. Interesanti, varbūt zvans ienāc iekšā, varbūt kaut kas tam līdzīgs. Nu, pagaidīsim, jābūt atpakaļ Rīmām tam. Jā, Dacis, kā tev iesākas? Kā tev janvārs? Es atbraucu atpakaļ 9. janvārī. Un tad es saslimu. Vienkārši. Pam, viss ir izslēgts. Aha. Jā, Dace, reku tas, ko es brīdināju, ka var gadīties. Jā. Vispār skatos, ko es vien pat palieku, ok. Jā, nu tātad es atbraucu 9. janvārī, un es uzreiz saslimu, bet bija tā, ka es nedomāju, ka tā bija gripa kaut kāds vīrus, šeit visiem Anglijā bija. Un jā, un tad... Līdz, nu, tas 9. sakrata kaut kādā trešdiena, tad es līdz svētdienai
vispār nestrādāju, jo es nevarēju pastrādāt, es vienkārši reāli tikai gultā gulēju, un es neko nevarēju izdarīt, man bija gan temperatūra, gan iesnas, klepus, vienkārši briesmīgi. Un pirmdien es zināju, ka man ir jāiet atpakaļ, es nevaru vairāk tā sēdēt, bet nu, es ārā nekur negāju, klientus nesatiku, bet cik es saprotu, ar klientiem runājot, gandrīz katram otrajam bija tāds vīrus. Nu, lūk. Un tad es tā lēnām, lēnā gaitā uzsāku, bet tad, protams, janvāris ir tas mēnesis, kas, kad tik daudz nekas nenotiek, bet ir tas pats labākais laiks satikt savus piegādātājus, lai varētu pastāstīt par saviem biznesa plāniem, kas tev notikas, aha, ko jā. Tu plāno tieši šogad. Jā. Un mums ir daži jauni piegādātāji, kas ir atvēruši Taylors. Viņi ir ieinteresēti tagad Taylors, ka viņš jau būs diezgan lielas kompānijas. Jo mūsu plāni šogad ir 2 gadus, tā kā es stāstu, mēs meklējam pamatus, mēs meklējam, ko darīt. Mums klients pie klienta nāca tāpēc, kad mani klienti deva saviem draugiem, kas vēra vaļā restorānus, un tā mēs savācām aptuveni 170 klientus. Un tagad no šī gada... Jums ir 170? 170, jā. Wow! Un tagad mums ir, es kā jau pagājušajā gadā stāstīju, kad iespēja... Jā. Savienoties ar kompāniju, kas saucās eFoods. Mums ir kopējs ekskluzīvs produkts, kas skaitās polycarbonate glāzes. Tās tās glāzes, kuras nevar sasist. Jā. Un es ar viņiem esmu jau satikušies šajā gadā 4 reizes, kas ir diezgan daudz, jo viņi ir ļoti ieinteresēti sastrādāties. Un pirmo pasūtījumu viņi man iedos nākošnedēļ, kas ir divām lielām grupām prie care homes, pansionātiem, par ko mēs tieši runājām. Jā. Jo viņi jau uztaisīja prezentāciju šīm care home, un viņiem tās glāzes ļoti interesē. Viņi uztaisīja, mums ir tāda kā no Excel uztaisīta spreadsheet, vai ne? Tu var ielikt, cik mēnesī tu pasūti glāzes. Un ielikt to, kad tev izreikinās to laiku, cik tu glāzes īstenībā iztērētu, ja tu, piemēram, nopirktu, kā tu iekonomētu, cik tu iekonomētu, ja tu būtu izvēlējies šīs plasmas glāzes, polikarbonate, ja? Un viņiem tas ļoti interesē, tāpēc, kad gada garumā sanāca diezgan liels tā kā ietaupījums. Un viņi jau iedeva pasūtījumu eFoods grupai, un mums nākošana daļa ir pirmais pasūtījums. Tā, ka tas nebūs mas, tas būs ļoti labi. Tas bija tas, uz ko tu sistemātiski strādāji un gājis priekšu. Jā, mēs nosūtījām tik daudz viņiem produktu sampuls, un viņi ļoti labi aizstāvēja šo, bez manīm viņi aizstāvēja šo produktu. Un viņi kaut ko pareizi izdarīja, pēc, kad es domāju, ka es pati tik daudz nezinu par šo produktu, es tikai varu iedot informāciju, kas man ir PDF failā, vai ne? Jā. Un viņi bija sagatavojuši, un viņi teica, ka jā, kad viņi ir interesēti, un jā, viņi ir pasūtījuši jo glāzes, un tad viņi man nosūtīs pasūtījumu nākošanadēļ. Kā tu viņus vispār dabūji? Kā viņa tevi sāka runāt? Mēs bijām pagājuši gad, mums Manchesterā šeit tāds šovs ir, NRB, kas ir skaitās National Restaurant Show. Tas ir tā kā visi, kam pieder restorāns, viesnīcas, tur salasās ļoti daudz izplatītāju. Tur var atrast vietējos gaļas, kas piegādā augļus, dārziņus. Es nezinu, mēbeles, tur visādi izplatītāji, un arī mēs tur bijām ar vīna dzesētājiem. Protams, izplatītāji vienmēr arī tad tie, kas viens ar otru arī sapazīstās, un tad mēs tur ļoti daudz, piemēram, vīna kompānijas satikām, kas iepirka mūsu vīna dzesētājus. Ļoti daudz kontaktus tu vari dabūt no šiem šoviem. Viņi nav lēti. Stands varbūt maksā apmēram Manchesterā kaut kur apmēram 4,5 tūkstoši līdz 5 tūkstoši, skatiet, kādu tu standu ņem. 4,5 tūkstoši par vienu dienu vai par divām dienām? Tas par divām dienām. Par divām dienām. Un ir apmēram 7 tūkstoši apmeklētāju. Tātad diezgan daudz, un tu vari ievākt ļoti daudz tās, tā kā, nu, tā kā līdz vai ne kontaktus, ko tieši pēc tam tu vari vienkārši viņam sūtīt vai ne reklāmas un visā, visu ko. Un tā eFoods pie mums atnāca, pēc ka viņu viens no viņa lielākajiem klientiem ir tie divi futbolisti, par kuriem es stāstīju. Viņiem ir ļoti liels projekts Manchesterā. Jā. Un viņi atnāca ar, es pat nebiju pie stenda, bet nu, viņi atnāca ar Gary Neville, kas ir futbolists, vai ne? Un viņi izvēlējās, ka viņiem interesē jaunajā viesnīcā ielikt apzeltītos vīna dzesētājus.
Un viņam ļoti viņi patika, un tad viņi man iedeva savu kontaktu, tāpēc, ka tas ies caur e-foods kompāniju, ne jau pat aizno. Un tā mēs arī, būtībā pēc tam mēs tā arī uzsākām, vai ne, e-pasts pēc e-pasts, tad, nu, it kā satiekamies, jā, kas tur vēl jauns, it kā viņi taisa arī savu vīna kompāniju vaļā, tā kā tas būs, it kā viņam vairāk tas projekts tika atlikts, tāpēc, ka tik ļoti daudz, kas tur notiek. Un lūk, un viņi arī katru, viņi grib tos vīna dzesētājus ar savu brandu taisīt un tad sūtīt ārā saviem klientiem. Tas arī ir diezgan labs projekts priekš mums. Nu lūk, un tad mēs vienkārši otrajā gadā viņi vēl neuzsvēra mūs tik, tā kā, nu, tik ļoti, ka viņi varētu mums tik daudz ko palīdzēt. Bet tieši tad es viņiem piedāvāju tās, nu, vai viņi būtu interesi. Ne, īstenībā es viņiem nepiedāvāju. Viņš man pats pateica, ka viņš gribētu kaut ko tādu pagājušajā gadā. Un es teicu, kāpēc ne? Sagrupējamies. Un tā, kad mēs tagad četrus reizi jau esam patikusi šogad, viņi man pateica, ka viņi bija piedāvājuši maniem konkurentiem divus gadus atpakaļ tieši tāpat sagrupēties kopā. Un konkurenti pateica, mums neko no jums nevajag. Bet tajā gadā viņiem bija apgrozījums e-foods apmēram kaut kādi 30 miljoni. Tāpat tas ir gandrīz divreiz, trīsreiz vairāk nekā maniem konkurentiem. Tad tagad e-foods apgrozījums ir 75 miljoni. Viņi aug vienkārši reāli ātri. Tā ka aiz viņiem tu vari arī izaugt. Un ko nosmies sagrupēties? Ko viņi tev piedāvāja? Tā vienkārši tā kā partneri, vai ne? Viņi ir tā kā iepirkšanas grupa. Piemēram, tev piedara 5 restorāni. Tev jābūt 5 restorāniem un vairāk, lai tu pieslēgtos pie šīs grupas. Caur viņiem, tu pieslēdzies tikai pie viņiem, un viņi tev piedāvā, caur to, ka viņiem ir tik ļoti laba iepirkšanas spēja, viņi tev var iedot tādus izplatītājus, kā mani, piemēram, tieši priekš catering, jo viņi dabūs pašas maksimālās atlaides no mums, tāpēc, ka viņi ir ļoti liela grupa, vai ne? Tāpat būs ar ēdienu, zivju pārstrādies izplatītājiem, augļu pārstrādāt, viņiem ir ļoti, piemēram, ar vīna piegādātājiem, Viņi dabūja vislabākās cenas, un caur viņiem, piemēram, 5 grupu restorāns dabūs vislabākās cenas. Un tālūk, un tāpēc viņi man arī mēģināja, nu, tādā veidā viņi man piedāvā sastrādāties. Un plus, sagrupējoties to ar viņiem, tu uzreiz izeji uz viņu klientiem. Tas ir, nu, bet viņi man saka arī, zin kā, īstenībā, es saprotu, zin kā, jābūt tev struktūrai, lai tu to varētu izdarīt. Tu nevari atnākt uz 75 miljonu kompānijas apgrozījumu un sākt visu darīt. No nekā uz to tas vispār aizies galīgi, vai? Tev ir jādara lēnām. Tev ir jādara tas viss lēnām, vai ne? Un viņi man teica, tu mums saki, ka tu esi gatavo. Tieši, piemēram, es izstāstīšu gadījumu šajā nedēļā. Mums bija trešdien, man bija ļoti liela sapulce ar kompāniju, saucās Piero Bistro. Viņi ir franču restorāni, viņiem pieder 20 restorāni. Viņi, man pazīstams, mans klients, aizgāja pie viņiem strādāt kā viens no galvenajiem pavāriem. Un viņš atbildēs par visus grupas ēdienkartēm un ēdieniem un tam līdzīgi. Un viņš piedāvāja saviem tam it kā tev galvenajam, tā kā viss tur iet tikai caur galveno ofisu, kas atrodas Londonā, tu nevari vienkārši tā ienākt un sākt viņiem piegādāt. Un viņš piedāvāja, kad vai kāpēc, lai tā grupa paskatās Taylor's Consumables, kad viņi var piegādāt preces it kā mums, vai ne, šīvis un tam līdzīgi, tā kā it kā, nu, tā grupai. Nu, lūk, trešdien mums bija sapulce ar to pašu galveno menedžeri, kas ar to it kā viņš skaitās operations manager, vai ne? Un viņš man pateica, okay, kādā veidā, ka viņam vajag zināt, kādā veidā mēs spēsim piegādāt 20 restorāniem nākošās dienas servisu, un kādā veidā tas tiks, pirmkārt, viņam piecerušamas ir sākot nu, no 30 dienām, kad tas nozīmē. Restorāna ķēdes īpašnieks vai pārstāvis satikās ar tevi? Operation manager, tas ir tā kā, kas atbild par visiem iepirkumiem. Jā. Viņš tā arī paprasīja, ja? Dace, nu kā tu taisies? Kā tu mums taisi gatavu? Jā, tāpēc, ka viņi paskatās Taylor Swift, kā tu brauc, kā tu brauc to tikšanos? Nu, es, protams, sagatavoju. Vai jau pilnīgi esi gatavi tādiem? Nē, protams, es jau, tas nav pirmā tāda grupa, ar kuriem es tiekos, ir jo vairāk, tu esi it kā es jau esmu sagatavojusies, bet man arī jābūt, man arī ir jāatbild uz to, kad kādā veidā, es negribu melot, kad es varēšu piegādāt, tāpēc, ka daudz daži restorāni, piemēram, ir Southampton, kas vispār atrodas pašos Anglijas dienos. Jā, pašā Lielbritānijas apakšā, jā.
Jā, tieši tā. Viņa ir izmētāta tikai 20 restorāni. Tas nav tikai Manchesterā. Tas ir, Manchesterā ir tikai vispār divi restorāni, kas ir Altrincham un tas Stockton Heath. Tas, tas ir tikai divi restorāni šeit. Tad viņi vairāk ir arī tieši Nottingham, un tur viņi, viņiem ļoti daudz restorānu. Nu, lūk, es ar viņiem, es ar viņu runāju, un es saku, ka okay, man vajag dzēt, kādas preces jums interesē jūsu grupā iepirkt. Piemēram, jā. Viņiem tur ir traukināk no viena piegādātāja, tur šķīvi, piemēram, tur nažas un dakšas no cita piegādātāja. Es saku, ja jūs man varētu iedot sarakstu, kādas preces nāks no jums, es viņas visas uzturēšu noliktavā, un pēc tam es, es to pārliecināšos, kad pirmkārt, ja tas būs ārpus Manchesteras, tas nāks ar kurjeru, bet viņiem tas ir saprotami, tāpēc, ka tādā veidā viņiem vienalga jau nāk tās preces. Jā. Nu, lūk, un es, mēs atstām, viņš teica, ka viņam vajag e-pastu ar visu to paskaidrojumu, kas ir Taylor's Consumables, ko mēs darām, kādā Jā. Veidā mēs to izdarīsim, un viņiem vajag atsūtīt kredīt application form, kas nozīmē, ka, viņi var, ka viņiem var būt kredīts. Lūk, es izgāju no turienes, tā kā, nu, mēs viņi, vēl viņi ar viņu runāsim. Viņi vēl to finansiālo informāciju. Ah, vai kredīt application, tas ir tas, ka viņi tas ir, var... lai viņiem būtu kredīts. Uz pēcapaks, jā? Jā, tātad viņiem būs, man viņiem ir jādot minimums 30 dienas, lai atmaksātu rēķinu. Nu, lūk, es izgāju patīk, ārā no... Viņiem patīk vēlāk, ja, maksāt. Garantēju 60-90 dienas. Tas būs. Un tas ir diezgan daudz. Tu iet pareikini, kad Jā. Restorānu tāda, wow. viņi diezgan aizņemt restorānu, tātad katras restorāns minimums pasūtīs no tevis 5000 vērtībā mēnesī. Tātad tas ir Jā. 20 restorāni, tas ir apmēram 100,000 mēnesī, tev ir jātur kredīts priekš viņiem tikai. Bet neaizmirsti, ja tev vēl ir 170 citi restorānu arī var uz kredīta, tā ka tas ir diezgan daudz. Priekš mazas kompānijas, augošas kompānijas kā manis, tas ir diezgan pašlaik daudz to paņemt, vai ne? Bet tas nav neiespējami. Nu, lūk, es izgāju ārā no šīs sapulces. Jā, ok, labi, jā. Jā, es uzvanīju iFoods. Jā. Es viņam saku. Jūs zināt tādu kompāniju pie Bistro? Viņi tādi, nē, neesam dzirdējuši, kur, kas tā ir par kompāniju. Saka, nu viņai pieder 20 restorāni, man tikko bija sapulce ar galvo no menedžeri, operations manager. Un es tikai gribēju vienkārši pārbaudīt, vai jūs jau tur nepiegādājat, tāpēc, ka mēs taču varam salinkoties kopā, vai ne? Viņi man palīdzēt. Viņi saka, nē, nē, bet, nu, tūlīt, un jau viņi jau Google skatās, vai ne? Kas tas tāds ir? Viņi saka, wow, viņiem ir 20 restorāni. Mums viņi interesē. Viņi saka, ok, es viņiem pastāstu. Ok, lieta tāda, kad pa viņiem vajag... Pa telefonu, lai... ja? Ai. Nekās esam atpakaļ. Visi ir izslēgts, neuztoties, nevajag ne? Komentārus pa maineriem. Maineri sen jau ir ārā. Visi līdzpēdējiem. Jā, jādaca. Nu, lūk, un... Tieši tā, protams, man ir jau pa taisno kontakts, kuras var uzzvanīt pa telefonu. Tas tā notiek, ja tu jau ar viņiem esi, kā, viņi man uzskata jau kā partneri, vai ne? Tad mēs jau ar to nodarbojamies ar glāzēm, es varu uzzvanīt jebkurā laikā. Nu, lūk, kad es viņiem uzzvanīju, un viņi teica, ok, es viņiem izstāstu, kas man ir jādara, un es viņiem saku, es domāju, kad viņi mani paskatīsies, mani company house, man apgrozīm, viņi domā, nedomās, ka es vienkārši reāli viņiem saku, es neuzskatu, ka viņi uzskatīs, ka es to varu izdarīt. Tāpēc, ka pašlaik viņi iepērk ļoti no ļoti lielām kompānijām. Tāpat jau kompānija neiepirks tikai tāpēc, ka kaut kas kaut ko tev saka, vai ne? Kaut kāds tur pavārs iesaka. Bet šabā, viņa viss biznes ir atkarīgs no šādiem lēmumiem. Viņa paņems vienu nepareizu piegādātāju un... Un viņš aiziet projām, un viņam viss ir, viņam vairāk nav servisa. Jā, nākamajā dienā nepieciešams glāzes vai kas un nav. Nu, lūk, tad tieši iFoods man pateica, ok, daram šitā. Tu aizēji, tu viņus piesaisti pie mūsu grupas, tas neko tādu, nu, es nezinu, man liekas, ka viņam tur nav jāmaksā fī vai kaut tam līdzīgi, bet būtībā, lai tu nepazaudētu šo kontaktu, piesaisti viņus pie iFoods, mēs viņiem iedosim maksimālu atlaidi, ne tikai, nu, tā kā iedosim mēs viņiem maksimālu atlaidi gan ar dzērieniem, gan ar ēdieniem, gan tam līdzīgi, viņi caur mums varēs iepirkt labāk, bet ar catering mums ar tevi būs tā sarunāts, ka tu catering darīsi. Atsevišķi, tev nebūs jāmaksā mums tas procents būtībā, jo tu piesaistīji šo grupu mums. Un
tādā veidā sakot, kad es pasaku tajai grupai, vai ne, kad jūs tagad sadarbojaties ar Ifus, kas ir īstenībā 75 miljonu kompānija, tu saproti, kad ir savādāk. Pateici. Es to uzrakstīju e-pastā. Ā, tu pēc tam uzrakstīji e-pastā, ka... Tam operācijas operation director, nu, manager, vai ne? Es uzrakstīju tādu e-pastu, kad būtībā mēs esam tas un tas, Taylor's Consumables ir sācis un tabla blātu visu to piestāstīju, vai ne? Un tad es beigās teicu, ka es jums ieteiktu, kad kāpēc jūs nepaskatāties sadarboties ar mūsu partneriem, kas ir eFoods, un caur viņiem jūs varēsiet iepirkt ne tikai traukus, glāzes un tamlīdzīgi ar maksimālo, bet viņi jums var it kā iekonomēt vēl vairāk tieši uz ēdienu, dzērienu un tamlīdzīgi. Būtībā one-stop shop no vienas vietas, vai ne? Jā. Bet viņi maksā, eFoods viņiem iedod pavadzīmi, un viņi maksā eFoods. Tātad, ja viņi maksā eFoods pēc 90 dienām, man par to nav jāuztraucās, tāpēc, ka eFoods man samaksās 30 dienu laikā vai pat 15 dienu laikā, ja es viņiem paprasītu. Jo viņi grib, lai viņiem labi un man labi. Bet, nu, tu biji protams, gatavs, tas ir... Tu gāji pie klienta, kurš tev varēja iesaldēt apmēram, kurš varēja paņemt preci uz 150 tūkstošiem mēnesī un maksāt pēc 90 dienām. Jā. Un tādas kompānijas, kā mūsu lieli konkurenti, kas ir nacionāli un internacionāli, pat tādas kompānijas piegādā viņiem. Rimans, iedēji? Jā. Bet tas ir... Iedomājies, un tāds ir man tagad tāds jautājums. Es atceros, ka tu janvāra beigās laivos minēji. Janvāra? Man jāsāku dzenāt nauda. Jā, bet... Atceries? Jā. Vari pateikt, kāda bija tā summa, ko tu dzenāji janvārī? Nevis decembrī. Decembrī tu dzenāji naudu, jā. Es vairākas reizes dzenāju. Es gribēju atlaist savu grāmatvedi. No, kad es biju aizdomusies... Kā atlaist grāmatvedi? Kā atlaist grāmatvedi? Nē, kad es skatos... Pirmā summa bija, man liekas, bija kaut kāda, nebija 45 tūkstoši, kaut kas tamlīdzīgs, bija jau vajadzēja tai naudai būt manā bankas kontā, un viņas vēl nav. Cik jau bija pagājis? Jā, un es ar visiem laiviem aizrāvusies, un visu savu, nu, protams, ne tikai laiviem aizrāvusies, tas joks, vai ne? Bet īstenībā pārdot, Un noņem acis no kaut kā, un tad es saku, kas vispār notiek? Kāpēc tā? Kāpēc vispār? Jā. Kāpēc nav tas izdarīts un tamlīdzīgi? Un viņu, protams, viņu saka, ka viņas nosūta tur statementus, un tad viņām pasaka, ka tur nav invoice kaut kāds. Es zinu šito, es šito visu jau esmu dzirdējusi, kad kaut kam nav atsūtīta pavadzīme, viņi nav saņēmuši, tas ir tikai jāprasīt. Nav pareizi parakstīts, kaut kas uzrakstīts, un mums jāizlaiž cauri, un mums ir viens cilvēks, kas stāv kaut kādā pašā apakšā, grāmatvedža palīgs, kuram ir viss jāpārbauda, viņam ir kaudze pagaidēt, viņš pārbaudīs, vai viss sakrīt, tad viņš uzliks parakstiņu, un tad mums aizies, vai ne, šitās te? Arī, jā, vai arī vienkārši pasakot, nav atsūtīts dace. Es paņēmu sarakstu, vai ne, izprintēju, un ar sarkanu formātu katram piezvanīju un pateicu, man grāmatvedis saka, ka jūs nesat, nu, samaksājuši, vai jūs varat samaksāt, un tamlīdzīgi. Un viņa saka, dace, viņa mums neko nav atsūtījusi, un, nu, vēl liktīgi vaina, vai ne, bet es redzu, es varu ielogoties accounts e-pasta adresē un paskīties viss, kas ir nosūtīts. Tā, ka es zinu, ka tā nebija, bet, nu, es nebiju ļoti priecīga, kad es ieraudzīju, ka grāmatvedis nav izdarījusi savu darbu. A grāmatvedis ir, kad es aizsūtīju vai neaizsūtīju? Viņa aizsūtīja, bet viņa ne... Tas ir tā kā aizsūtīja, kad nosūtīja šēpastu, jā vai ne, un davai uzreiz atbildi. Viņa sevišķi zīmes vērt laikā. Tad grāmatvedis uzdevums ir arī atgādināt viņiem par nesamaksātiem rēķiniem, jā? Nu jā, mēs speciāli par to maksājumu, jā? Tāpēc es teicu, ko jūs visu laiku esat darījuši. Un kā tu ar grāmatvedi runāji par to? Es biju nekas. Es pat nevaru iedomāties, ko es pateiktu. Tāpēc, ka tā ir nauda. Iedomājies, viņi varēja aiztaisīties decembrī ciet, un ko tad es darītu? Kad vēl nebūtu samaksāts rēķins, tur jau vairākas neko nedabūtu. Bet arī tev viena alga, ja tev tas līgums ir, tāpat, ja restorāns aiztaisās ciet, tu būtībā neko ir tik ļoti bieži gadījies. Vienīgā problēma, ko es gribu pateikt, ar lielām grupām strādāt, ja viņi aiztaisās ciet un viņi tevi uzmet, tad var būt tā, ka tu arī var aiztaisīties ciet. Jo būtībā, tiklīdz viņi ir aiztaisījušies ciet,
Tur jau neko tu vairs nedabūsi. Tur pasaka, bet nav nekāda apdrošināšana vai kaut kas tam līdzaks? Kad, apdrošināšana. Es tev izstāstīšu. E-foods tieši pazaudēja, kad es nezinu, jūs esat dzirdējuši ziņās, ir Corillion, ir aizgājis vai ne? Tā ir tāda liela celtniecības firma, viņa aizgāja. Tie, kas strādā tādā jomā apirgošanas, viņi zinās par to. Viņi uzmeta e-foods par 300 tūkstošiem poundu. Tu zini, ko viņi dabūs no apdrošināšanas? Vienu, es neatceros, kaut kas stulbs kaut kāds, es nezinu, vienu poundu par katru tūkstoti vai kaut ko tādu. Tas ir vispār, neko nedabūs atpakaļ. Wow! Mārciņa par tāpēc, katru... Kad oho. Kaut kas tam līdzīgi, es nevaru pateikt tieši, bet viņi jā. Bija tādā šokā, ka vienkārši vai ne. Tāpēc, kad pirmkārt tur ar to Corillion bija kaut kā, kad viņiem jau divus gadus bija problēmas ar šo profit margin, vai ne, un tur neviens, visi viņus ignorēja, government viņus tikai sponsorēja un tam līdzīgi, un tad viņi visus uzmeta, vai ne. Ārprāts, vienkārši es reāli, ne, nu, 300 tūkstoši 75 miljonu apgrozinuši. Tas ir diezgan daudz, tāpēc, ka tas ir no tavas peļņas iet ārā, tā nauda. Jā. Un it sevišķi, ko es gribu pateikt, restorāni, tu nekad nezini, cik ilgi tas restorāns vēl tur būs. Šodien jā. Viss labi, rītā izdomāja aiztaisīt ciet, vai ne? Un tad tu vari tur iet un strīdēties. Vairs jau uz tiesu nav ko ņemt, ja viņi aizgājuši. Ko tā grāmatode parunāja? Nē, kā tev bija saruna ar viņu? Telefonu saruna, es negāju, nu, viņa strādā no mājām, tiem, nu, tā kā. Viņa vēl strādā vai jau ir cita? Mums ir divas, starp citu. Divas? Un jau vismaz labi, ka viena uz otras nelika vainu, es zināju, pie kuras man ķerties. Aha. Nē, es pateicu, ka es vienkārši gribu, lai viņas iedomājas man situāciju, un es saku, ja tas restorāns būtu aiztiesījies ciet, ko man tad vajadzētu darīt. Kad būtībā, ja tā nauda ir nepieciešama 30 dienu laikā samasāt, tad es uzskatu, ka tai nauda jābūt ir manas bankas kontā. Ja ir problēma, uzraksti man e-pastu, es pati piezvanīšu. Man samaksās. Ja nesamaksās, es aiziešu un savākšu savas glāzes. Tic man, es esmu draudējusi. Tu esi draudējusi aizpārši savā glāzes, jā? Jā, jā. Vienam ķīnietim. Nu, pastāst. Vienam ķīnietim, viņi iedomājas, klausies, jā. Tad, kad tu atnāc, vai ne, uzraksti to credit application form, paraksties uz mūsu līguma, vai ne, viņi domā, Londīne. Tā, ka nekas mums nebūs, mēs viņai pateiksim, bet klausies, tici man, tu man neadosi manu naudu, ko tu man esi parādā, es aiziešu un savākšu savas glāzes, visu savākšu. Visu savākšu. Viņš man tāds saka, nē, es piezvanīju viņam, viņš ignorēja manu zvanu, vai ne? Viņš tas jau nav samaksājis. Tas bija ķīniešu restorāns, jā? Nē, viņš ir, ja tas ir angļu restorāns, bet viņš pieder ķīnietim. Aha, okay, jā, un okay, labi, viņš man ignorēja manu zvanus. Es viņam atstāju šo te vairākas reizes voicemail, jā? Voicemail, jā. Viņš ignorēja. Kāda summa? Ok. Ne, 700 poundi, bet nu 700 poundi ir 700 poundi, vai ne? Jo tas jau bija aizgājis vairāk kā 90 dienas. Un es uzvanīju pavāram, un viņš man saka, ka viņa nav. Viņš vienkārši tikai parādās un neparādās. Es saku, klausies, es zinu, ka tā nav tava problēma. Es zinu, ka tas ir, bet es tikai tev pasaku. Vari viņam pateikt, jo viņš ignorē mani. Ja viņš man nesamaksā līdz rītdienai, tev nebūs trauku no uz kā likt ēdienu. Es tev apsolu. Viņš atsaka, ok. Un tad, kas notika, 10 minūšu laikā viņš man uzvanīja. That's it. Atnāc parunāsim. Es atvainojos, man bija tur kaut kādas problēmas ar bērnu, un man ir problēmas ar bērna māti. Jā. Es saku, ka tā būs problēmas arī ar mani. Labi, es arī ar traukiem, jā. Bet tā ir, ka ja tu nepiespri... Nu, tas ir labākajā gadījumā. Tā tu vari darīt ar individuāliem restorāniem. Tu nevari tā darīt kaut kādai grupai, vai ne? Tā un tādā veidā. Bet jā, bet samaksāja. Jā. Bet tas arī jāsaprot ir, kad tā nauda, teiksim, tur 700 paunti, vai ne? Tā jau nav tik vienīgā peļņa. Tā ir ielikta nauda, un tev vēl jānopelni. Un ja tev nemaksā, tad neko arī nenopelni. Tieši tā, ja tev laikā nesmāk iedomājies uz iedot viņam uz 120 dienām rēķinu vai nu, iedot kredītu, tad kad jēga vispār un tev vēl jāpārsit bija cenas, lai tu varētu tikt tajā. Jā. Vai nu ok, es dabūju naudu un ir ok. Tā ka es neesmu tikai blonda vai ne? Mani nesamaksā, tad tu redzēsi manu īsto dabu. cik tev bija saruna ar grāmatvedi apmēram par kādu bija apmēram tā summa par parādiem? Nu, sākumā bija 45 tūkstoši.
45 kopējais parāds summa, ja? Tas, kas bija, jau kavējās. Tas, kas kavējās, jā. Bet tur jau pēc dažiem dagiem, protams, visu laiku jau grozās, vai ne, jo jā. Datumi, nākošais datums jau dažas pārējās invoices ir, bet nu jā. Nē, nu, es nesaprotu, kad, kāpēc tā ir, vai ne, tāpēc, kad visu var izdarīt, jā. Tāpēc, ka viņie, nu, tā kā, vai ne, viņi jau nestrādā tikai man, viņie jau arī ir citi klienti, bet, ja tu strādā man, tad tu strādā un atbildi par savu, nu, tāpēc, ka viņi atbild par visā grāmatvedību, tātad, ja tu esi uzņēmusies, tad tev ir jāatbild, ja tu negribi to darbu, es iedošu citam kādam, samaksāšu citam, kas to var izdarīt, jo man laika nav. Man nav, piemēram, laika tur sēdēt un skatīties, vai tas restorāns samlīdzīgi, bet tad, kad es izprintēju to lapu vai nepaskatoties, es gandrīz nokritu no krēsla, domāju, ko viņas visu laiku ir darījušas, tad, ja viņas nav to darījušas? Ko tad tu vispār dari? Bet, nu, ja tu tā nepateiksi, var jau pateikt, ā, nu, labi, es saprotu, jā, Ziemassvētku laiks, visi tev tur iesūta tās atskaits vai kaut ko, bet nē. Jā. Vai kriktīgi? Primant. Jā. Tātad... Visiem bija liels pārsteigums, kad uzzināja, Rimans ir, kāpēc tu pieķēries klāt vīna dzesētāji? Kāpēc? Jā, kāpēc? Tagad es jau sāku baidīties. Rimans tagad nobijās no manis. Kāpēc? Jā. Kāpēc? Tagad es sāku baidīties. Uzņēmums. Importē Marvel. Pamēģini tik nepārdot. Tev ir kolosāls biznesa partners, kurš tevi klausa, pakļaujās, un jums ir investīcija, mums bija viens video taisīts, jums ir investīcija dzīvoklis, kolosālu skatu. Oh! Kāpēc? Baidu kūlēs? Bet tas, nē, bet pagaidī, bet tas, tas nu, celtniecība nekur nav aizmukas, celtniecība tā ir turpinās. Jā. Bet vienkārši man patīk, es Spānijā, kad dzīvoju, es saku, man tur veikaliņš bija kāds, viņš bija, ne, un tad es tur mēģināju arī tirgot, pārdot kaut ko, tas arī ir interesanti. Tas pats ar tagad ar tiem pašiem akmiņiem, kad pērts pārdot vai ko mēģina, tas arī savā lomā ir, nu, kā savādā, bišķi tāds, ne tikai tur likt flīzi vai tur kaut ko tā tālāk, nevajag uz ceļiem stāvēt. Te var citreiz aizbraukt, uzvilkt uzvalku, var cilvēkam parunāt ar klientiem. Sagribas mazliet viņa savādāk, jā? Nu, nē, nu, it kā jā, kāpēc nē, jā, bet tas nevienam otram netraucē. Jā. Tad Andrejs bet, pilnībā tagad var pārbaldīt celtniecības biznesa pusi, jā? Nu, drīzāk tā arī būs, jā. Jā. Andrejs baigi foršais man patīk. Nē, viņš ļoti labs mans draugs. Super. Kas man liekas, ka, zin kā, es... Ne, Andrejs. Jā, es, Andri, nu, es satiku viņus abus divus, bet es uzskatu, ka Rimans viņu pārāk daudz komandē. Tiešām. Jā? Viņš tikai, ok, Rimans, jā, es redzēju, vai ne? Andrejs tikai, jā, ok, Rimans, jā, ok. Man arī dažkārt tā liekas, jā. Es viņam vairākas reizes aizrādu. Nesaki tā Andrejam, nevar tā teikt, nu, zin kā, īstenībā, nu, ne, jo tā, tas nav tā kā, viņš nerespektē, protams, ka viņš respektē, bet viņš uzskatā, ka viņš ir lielāks boss, vai ne? Nē, nu, viņš neuzskata, viņš... Nē, viņš, tu uzskata, viņš ir boss. Es zinu. Nē, vienalga tas joks. Jā, nē, Andrejs ir super. Jā. Super Andrejs ir, jā. Mums ar Andri ir tādas, tā kā... Ar sievu ar vīru attiecības, jo mēs te katru dienu no rītu, mēs arī paškandalējamies, ir. Ja atkal labi ir, bet nē, mums ļoti labi attiecības, draudzīgas attiecības, ir pa biznesu, ir tā, nu, bez biznesa, ir labs draugs. Tā jābūt. Es visu laiku pa to domāju, jā. Kā ir? Kā ir vispār pilnībā paņemt sev cilvēku, kuram uzticēties? Tas ir ļoti patīkami, tāpēc, ka īstenībā baigi maz cilvēku tā, ka tur var tā atvert un ka tev arī to pašu, ne tikai dot vai tur ņemt vai ne, bet kad Andrejs ir tad atnāca vienkārši pie maniem strādāt, viņš pat normāli, nu, mācīja kaut ko darīt, bet viņš parasts strādnieks vienkārši bija. Jā. Un viņš kad centās un es saku, katram savam cilvēkam ir savās... darbdevējiem vai ne, savas prasības un ja cilvēkam tas nepatīk, tad nu, viņš vai no prom, vai no viņš paklausa un mēģinās darīt, kā darbdevējs grib, lai tas būtu izdarīts, vai ne, un es redzēju no sākuma, ka viņš centās un mēģināja un darīt tā, ka es stāstīju, vai ne, un tā, kā es gribēju. Jā. Un pēc tam
Viņš pats sāka teikt, iemāc man to. Jā. Citreiz ņēmās tādu atbildību, nu, kā viņam nu, nebija jāņem nekas tādu, teiksim, nu, ne atbildību, bet kaut ko tādu, kur varēja bez manim risināt. Nevajadzēja man citreiz tur braukt vai tur skraidīt. Man tas ļoti patika. Un mēs sākam padrusku, es viņam tā kā jau uzticējos vairāk, tad es viņam kaut ko tā, un tā sanāca. Un tu redzi, ka cilvēks cenšas, kad ja mēs pelnām naudu, labvakar ilgi. Izlasi. Eko, informācijas līks, pirmo reizi starp cita, pirmo reizi publiski. Es tā pirmkārt lāšu teikreklus. Jā. Nepērc viņas citur. Nē, šeit ir kaut kas, šeit ir knifiņš. Nu, tie teikrekli ar viņa logo, ar Rimanta logo. Jā. Nē, tur ir cita fiška. Kad būs Rimanta? Tur bija absolīts ilgai ir. Un jā, kreklēņš. Un Helmutam štrunds galēc ilgai. Da, nē, es jokoju, nē. Aizņemts. Jaunais gads man ievilkās ļoti ilgi. Gaidiet, starp citu būs kaut kas ļoti interesants. Ļoti interesants. Jā. Pagaidiet, vīna dzesētāji vispirms. Okay. Rimanti, kolosāls patiesībā. Tev ir kolosāls produkts vīna dzesētāji. Es no sākuma nesapratu, bet tagad tu esi ekskluzīvais pārstāvis vīna dzesētājiem. Laba Dace tur Lielbritānijā. Nu, ir Lielbritānija jau forša valsts. Nu, bet maziņa. Nosacīta pasaules. Pozīves daudz. Nu, Dace maziņa. Ja tu salīdzini ar ASV, lielākā valsts pasaules ekonomika. Un lielākā, kaut kādām no lielākām, cik tur 10 vai 20 kompānijām, kaut kādā lielākā daļa pasaulē, vispār lielākās arī atrodas ASV, tad, un viņi ir patērētāji nācija, kamēr Lielbritānijā pie mums mierīgi var zeķēs basām kājām un pidžamās maisēmies var aiziet uz veikalu. Nē, šeit arī tas pats ir. Atceries to, ko tu mums nosūtīji? Kaila sieviete metro. Metro. Tur arī var tā būt. te arī, tas nav brīnums. Čībās var iziet, te pašā cik reiz metro braucu. Metro skaties vispār pižamā un citreiz ziemas laikā, kur mīnus, tagad es sēdēju, bija it kā silgi, bet tagad... Tu uzvilku savu. Jā, tāpēc mums ārā kaut kā tagad mīnus 5, bet tāda sajūta, ka mīnus 10, mīnus... Mīnus 5? Jā, bet es saku, bišķi siltāks bija, es nezinu, tagad cilvēki sāk staigāt un caurvēšu un palika augsts. Bet okei, ir labi, nav slikti. Salīdzinot, ka bija vispār... Dacīt atcerās, ka bija jaunajā gadā, tas bija vispār ļoti augsts. New Yorka jaunais gads, aizmirsti. Vasara priekš manis tagad New Yorka. Oh. Es izmēģināju, laikam nepriekš manis ziemā. Jā. Man vairāk Miami. Tu skaties, tu esi tādu, tev ir tāds foršs produkts. Tev ir tirgus pitīt matus. Un viņam ir visaugstākās prasības. Es atceros, piemēram, es sanāk, man bija tāds produkts, es parādīšu. Nu jā. Oh, kas tas tāds? Es vienkārši zinu, ko nozīmē būt iekšā unikālā brendā. Es strādāju, man sanāk, Jelgavā bija, es iesēju studentu darbus, diplomu darbus un tādas lietas. Un ir Unibind. Bezmaksas lūdzu, bezmaksas reklāma. Un viņa taisa kolosālus produktus. Es parādīšu arī. Tātad produkts ir vienkārši... Izskatās pēc rāmja. Rāmja, kur tu liec shopping boards. Tu piemēram, Dacis, to paskaidrošu. Skaties. Jā. Tu piemēram, aizej pie klienta. Tev ir jāiedod viņam lūdzu bezmaksas reklāma. Tev ir jāiedod un jāiedod viņiem... Papīri, informācija par savu produktu, izprintēti, tur čārti, viss kaut kas. Jā. Kā tu viņus, ko tu tiem papīriem darīsi, kā tu viņiem viņus pasniegsi? Varbūt ielikšu kaut kādā folderī.
ok, ieliksi folderī. Tad ieliksi vai nu tādā plasmas folderī, vai ieliksi tā no augšas, ieliksi iekšā, vai ne? Jā, ja nu skatāties kāds papīrs, nu var arī tikai ielikt tajos, vai ne, papis, no augšas, jā. Vai ne, tādās tavas sārspīdīgajos, vai arī vienkārši uztaisīt. Un pēc tam tu iesi uz biznesa tikšanos, un tad tu iesi uz biznesa tikšanos, atnāks uz biznesa tikšanos, un tev būs seši, piemēram, cilvēki, un tu izņemsi visus tos, un viņi ņems ārā no tiem plasmasas folderiem, un tie papīri skries apkārt, un kāds kaut kur aizies, samīsies kopā, un tādā garā. Un tagad iedāmājies šos papīrus, kur man ir? Es parādīšu. Un tagad šādas papīrus. Reku man ir... Plasmasas ir ļoti vienkārši ideja. Plasmasas svāciņa. Jā. Šī nav reklāma. Es vienkārši parādu, kā produkts tādā. Plasmasas svāciņa. Jā. Divi plasmasas gabali. Ir metāla maliņa. Metāla smuka, smuka bordo. Dažādās krāsās. Metāla maliņa. Metāla iekšā. Šeit iekšā ir līme. Jā. Šeit iekšā ir līme. Skatieties. Tagad šāds te, šāds unibaņas, ar citu Beļģi kompānija, mazliet putekļēns atpaņoties, nu nebija gatavs. Viņam ir divi karsētāji un divi dzesētāji. Dzesētāji vienkārši alumīnijas, karsētājs tāds. Tad, kas notiek? Uzliekām šādu te, ieliekam iekšā papīrus, šos te papīrus paņemam, sagatavojam. Mm. Iedomājies, tev pirms tikšanās. Vai nu tu aizēji plasmasā, vai nu tu ieliec viņu šitā tā iekšā smuki, jā. Paskaties. Un tagad salīdzina, uzreiz izskats. Šāds te. Jā, nu es pateikšu kaut ko pēc tam, nu, rādi. Ar metālu maliņu. Izdari šitā te, ieliec viņu iekšā, nostrādā magnētiņš, viņš ieslēdzās, minūte pusotra, līme ir izkususi, tu viņu bišķiņ ieslidina iekšā, atdzesē, Vēl minūte divas kopā, nu, 3-5 minūtes, ja tevi ir gatavs, un tu aizies tikšanos ar, un tā vietā, lai tu iedotu piecus, piemēram, šādus te, te, ka man, piemēram, es gatavojos beļģi domēniem, mm-hmm. un tu aizēji, un katram iedod šādu te, katram no viņiem pasaka, reka mūsu kontrakti, vai reka mūsu papīri, visi, un viņi sēž, un viņi skatās, wow, Cilvēks ir sagatavojies. Cilvēks ir sagatavojies. Un, ja viņi grib izņemt lapu ārā, kā viņi izņem lapu ārā? Lūk. Atkal, šeit ir līme. Viņi ir jāpar kaparā. Skaties, jāpar kaparā. Nē. Viņi sapulcē, paskaties. Redzi, šitas ir sen vecs. Viņš nevar izņemt viņu ārā. Viņš nevar. Jā, labi. Viņš ir neko. Bet viņš grib. Toties tu. Pie sevis teikšu, tu esi izprintējis un kaut kāda kļūda. Jā. Tu paņem pie sevis, ieliec aparātā, atkal līme uzsilst. Jā. Tu izņem jebkuru lapu ārā uzmanīgi, ieliec citu vietā, vai neliec neko, uzliec atzesē, 3 līdz 5 minūtes, tavs atkal super. Man bija gadījums, ka man vajadzēja braukt pie klienta, kuram nebija nauda, klients bija uzlasījis pasūtījumu, un pēkšņi izrādījās, ka nav naudas. Viņi mani izsauca, lai atceltu darījumu. Man pateica, es sagatavojos, es sataisīju atskaites ar šitiem te. Ja es būtu atnācis vienkārši nolicis slapiņas viņam tiekšā, strādā, atmēs noliec, paskaidro, tā mums bija vienošanās par to, ir izdarīts tas, mēs esam pārsteiguši, gaidāmos rezultātus, mēs jau esam iegājuši tas, kas bija solīts pēc diviem mēnešiem, tas, un es vienkārši kā piemēru rādu, Unibaiņa, starp citu dokumentu organizācijai, plus tu to vari darīt plasmasas vāciņos, un to vari darīt tā kā grāmatas iesienumos vāciņos. Mm-hmm. Lūk, un šāds aparāts, Beļģi kompānija izdomāja, patiesībā ideja ļoti vienkārša, pasaules patents, Par šo aparātu es samaksāju, man tā liekas, 550 māri, lati toreiz bija. Ap 500 latiem. 500 lati. Dārgi. Es viņu nopirku Jelgavā. Man liekas, ja bija pirmais. Ja tu to dari katru man dienu, tā liekas, bija, jā. Tad jā. Man viņš nesa naudu. Jā, uz kā viņš strādā? Kas? Nē, viņa pieliec klāt.
viņam pielietas kā elektrību, ielietas elektrības vanu. Viņš, viņš jā, uz elektrības. Viņš ir profesionālam darbam vajadzīgs. Un, un man bija mazāks. Es no sāku nopirku maziņu, jo pa 250 man liekas latiem. Jā. Es viņu izmantoju uzņēmēju darbībai. Es pārdevu vākus, plasmas vākus, studentiem iesēju darbus. Viņi gāja, studentiem patika, viņi atnāca, vāk, Helmut vai Klāt, viņi izņem tārā, tu process for professoram, tas, tas nepatika. Izņem mārā, ielika nākoši iekšā, students laimīgs. Nu, tad jā, protams. Vienkārši par tehnoloģiju. Pas, patents, izdomāts jauns produkts, viņi var uzcelt cenu augstāk, visi apmierināti, visi laimīgi un uz priekšu. Un kompānija, Unibaini pārstāvi Latvijā, viņam ļoti labi gāja, pārdošanas komanda bija. Viņi, viņi bija, viņus vajadzēja medīt. Viņus vajadzēja medīt. Ja ir labs produkts, ja tev ir tas iekšā to produktu pārdota, ka tu tici, ka tā ir, tad problēma pārdot nav. Un tavā, ja tas tiešām ir nepieciešams, tad jā. Vīna dzesētāji no pirmās reizes, kad es pa viņiem dzirdēju un redzēju, wow! Jā, ja, ja viņi ir aizgājuši Anglijā, tad viņi noteikti aizies Amerikā, Kanādā, visur viņi aizies. Feliks saka, arī, arī piemērs Reko Feliks saka par to Unibaindu. Labs verķis, es tādu izmantotu, izmantoju, kad uz izstādēm materiāls gatavi. Jā, super, super, super. Un tieši tāpat ir vīna dzesētāji, tieši. Un tev ir ASV tirgus. No sākuma, kad tu pateici, ka tie ir vīna dzesētājs, es biju tā, priekš kam? Priekš kam? Es pateikšu, es varu pateikt, priekš kam? Es, es... Kad es redzēju raidījumu, vai ne, un redzēju raidījumus, un dacīti reklamēju, un tur redzēt ir viens caur video, nu, caur, caur ekrānu, un, caur... un otrs ir turēt rokās, kad man dacīti uzdāvināja vīndzesētājs, meln un balts es dabūju. Jā. Es tad tikai novērtēju rokās īstenībā, kad man bija, es saku, vau, dabroti, un es tad sapratu īstenībā kvalitāti, cik viņš forši izskatās, un... Kad nolika uz galdu un tu redzi, cik viņš, nu, citu, citu, kā teikt, iedod eleganti, elegants, nevis tā, ka noliec pudeli uz galdu un viss tā. Un es tad sapratu, kāpēc ne, viņam ir jāiet, tāpēc, ka es tādu neesmu šeit redzējis nekur. Jā. Un es domāju, jāpamēģina varbūt īstenībā, mēs sākam runāt un, un kas un kā, un kāpēc ne. Viņš ir elegants, vienkārši savā risinājumā, vienkārši, vienkārši, viss ģeniālais ir vienkārši, patiesībā. Viņš nav kaut kur tur, kaut kas tur baigi kaut kādā tehnoloģija ielikt. Jā. Vienkārši parasti, stilīgi, var, nu, nav kaut kur. Un ērti, tā padomāju, un, un nedod, nedod Dievs tas tā industrijai, bet Rimantam, ha-ha-ha, vai tikai vienai viesnīcu ķēdei, videjai vai videi augstai, paņemt, ievest šo risinājumu, un visām pārējās vienkārši aizies, kā teica, vagoniņā aiz viņām. Es to zinu, jā. Un tāpēc jau Riman, tam uz ir to, uz to, uz to mēs arī tagad vēl strādāju. Ne tikai uz to, un varbūt es, nu, tagad es ne, nu, neatklāšu to, bet varbūt izies kaut kādā nākotnē laivā, varbūt varēs pastāstīt vairāk. Jā. Kādas. A, kaut kādas virzības jau, jau sākušās, jā? Nu, teiksim tā, jā. Kāds vienošanās par, par tikšanos vai kaut kas tam līdzīgs, jā, jau? Apmēram. Stopus, jā. Noslēpumains, noslēpumains. Un es nevaru neko stāstīt, ne par vienu. Tātad, ja jūs kaut ko gribat zināt, jums ir jāprasa pašiem aģentiem. Neko nezinu. Jo cik, cik kā ir teicams, ja tu gribi, lai tev izpildās, tad nevajag nekam arī stāstīt. Ja. Tā ir, kamēr, kamēr. Domā, kamēr, kamēr nav izpildījies, teiksim okay, tā. Ok, tad, tad jau man tagad tās glāžu pasūtījumu neredzēt. nē, nē. Man liekas, tas, man liekas, tas ir tā. Man liekas, tas ir tā. Dacu. Nē, tas bija rakstīts kaut kādā budisma septiņa likumi. Es lasīju kaut kad divas dienas atpakaļ, un tur bija rakstīts ievērot. Kad nekād nevienam nestāsti par savu ģimenes dzīvi, tā par, par savu otro pusi, par bērniem un tamlīdzīgi, nekad nevienam nestāsti par saviem nākotnes plāniem, tāpēc, ka ja cilvēkam skauš, vai viņam ir kaut kāda slikta enerģija, viņš spēj novirzīt to slikto enerģiju, un tas kaut kādā veidā var ietekmēt, kaut kas tāds būtībā.
Bet dažreiz ir tā, vai ne, tu izstāsti, es jau tur, es tur dabūju to un to, un tad beigās kaut kas noiet greizi un nekas nesanāk. Man patīk budisti. Budisti saka gan vienu un to pašu pretējo. Varbūt citreiz ir tas pats cilvēks. Viņi saka, ja tu gribi, lai debesis sadzird, tad izsaki to, tad to pasaki, lai visi dzird. Ja tas aizies līdz debesīm, tad tas būs īstenojums. Ko tik viņi neizdomā? Sēž filozofē. Arī. Varbūt. Bet, ir cilvēki, kas negrib stāstīt, kamēr nav sasnieguši. Jā. Sasniegs, un tad pastāstīs, kā būs. Jā, bet, tā ir, jā. Tieši tā. Kā kuram? Es tā kā Dats. Kaut kāda atvērta Dats. Grāmeta. Visu izstāstu. es tā kā... Kas tur ir pamatum? Kā tev, Dace, nav kauns? Es tagad tavu glāzi visu laiku lietoju. Visus glāzes visu laiku lietoju. Reci kā. Mums bija kūpa kūkām. Meitene paņēma. Jā, redzēju. Diāna Ozola. Viņa paņēma to glāzi. Viņa bija wow. Šādas glāzes, starp citu. Un nesūtiet lielās glāzes. Kāds bija izmērs? Dace šim te? 16,5. Šis ir perfekts izmērs. Vienu glāzi. Perfekts. Un visu helvats ūdeni dzer vienu augstu sulu. Kas? Jā, tieši tā. Paldies, visu ko var dzert. Jā, tieši tā. No skaistām glāzēm gribas visu dzert, vai ne? Tā ir. Arī nūdeļu zupu, jā. Zupu varbūt nevajadzētu. Man no tās pašas kategorijas, kuras rādīja pagājušajā reizi, man arī tās tikai ir viskija glāzes. Jā. Arī forši. Redz, cik es daudz esmu latviešus apdāvinājis ar glāzēm. Visiem tagad mājās būs skaistas glāzes. Jā. Un visi zina Dacas glāzes. Helmuta glāzes. Paldies, Dā. Tās saucās Helmuta glāzes. Man lūdzu 6 Helmuta glāzes. Helmuta glāzes. Jā, tiešām, jā. Rīmanta, kādi ir plāni? Ko mēs varam pateikt? Par ko? Par ko? Kādi ir plāni? Tā vai biznesa plāni? Strādāt, veidot biznesu. Uz priekšu. Aha. Uz priekšu uz kurieni? Paldies, Raivi. Iekarot Ameriku. Tad tu esi izveidojis atsevišķu kompāniju, ja? Vīnces atsevišķu. Jā. Kaut ko tu vari pastāstīt, kā tu esi iesācis? Lai mēs varam pēc tam pasekot līdz? Teiksim tā, iesāku. Jā. Tieši, kas prasi, kas tev tieši interesē vairāk, varbūt... Kā tu iesāki pašu struktūru, varbūt, ko tu pareizi izdarīji, varbūt kādas kļūdas, ko tu pieļāvi? Kļūdas ir pieļautas atveršanas kompānijai. Jā. Bišķi sanāca nepareizi, tas jau mēs jau ar to no pagājušu gada vēl ņemamies. Un tieši man vakar bija satikšanās. Jā. Man vakar bija satikšanās ar grāmatu vedēju, un vēl vajadzēja mums sēdēt, un tur Jā. Pilnīgi... Man vajadzēs vēl, kur šodien nepaspēju Dacītei pajautāt, jo tur man atsūtīja pārus jautājumus, kur man jāzina no Itāļiem vai no Dacu vai vienalga. Jā. Jo sanāca bišķi maziņas problēmas atveršanai. Bet, tas ir okei. Okay. Nekāda problēmas nav, bet tas ir risinājums. Un to mēs risināsim rītā. To, ko mums vajadzēja risināt. Jo, neatbilst, kā teikt, kā pareizi pateikt, to, ko mēs darīsim. Un tas it kā nav pareizi. Un mums neļauj tālāk. Jūs nepareizi jau sektori izvēlēties vai jūs ko? Bišķi ne tā nepareizi izvēlējamies sektoru un to. Aha. Un tur ir visi citi nodokļi un visi tā tālāk un tā tālāk. Oho. Jā, bet tas ir okei. Kāds sektors jums bija paņemts? Tas nav tāds, tā kā teiksim, tur ir... It kā pie pārtikas, pie alkohola un tā tālāk saistīts, bet tas mēs neesam saistīti ne alkoholu, ne... Tieši tā, tas jums saimniecības preces vai kādās? Jā, bišķi savādāk, jā. Jā. Okei, okay, tas mēs to, rītē es domāju, ka mēs jau visi norisināsim. Aha. Tā neko, vienkārši saku, man tagad grūti vēl kaut ko tālu teikt, jo es saku, mēnesis riktīgais tik ir pagājis, jo... Jā. Pēc jaunā gadā īstenībā man divas nedēļas bija Jā.
nu, garš jaunais gads tāds un Ziemassvētku. Samavarā ir jau tavi, ir jau tavi dzvīnzesētāji? Pa ceļām jau būs, bet tagad, kad būs nu, pietiekums, jau būs pa ceļām uzreiz arī samavarā. Viņiem būs viņi nobrendoti kaut kā? Nu, nē, nu, samavarā mēs viņus atstāšu tukšus, Jā. Lai viņi varētu savu samavaru logotopu ielikt. Es esmu Aha. apsolījis Jašai, nu, Jašam desmit dzesētājus. Jā. Nu, viņi uzlika savu logotipu vienkārši. Aha, es viņam teicu, viņam viņi ir jāizmanto visu laiku, jo tas reklamēs Rimanto. Jā. Jo pēc tā... iespējas vairāk vienkārši reāli izmanto katru reizi, bet viņi pieradīs, kad ir jāizmanto. Nē, nē, es esmu runājis ar viņiem. Trīs viņi uzliks uz bāra. Jā. Uz, nu, kā pie bāra, vai ne, vienkārši. Jā. Ne tikai kad tā, kā tādā veidā, kad... Kad dzesē, tāpēc, ka citi cilvēki arī sarkano vīnu dzeru, pie bāri vienkārši, vai ne, ir un tā. Vienkārši var ielikt priekš skaistumu. Un jā, vai izskatās... var minerālu ūdeni ielikt arī. Jā, vai nu minerālu ūdeni ielikt vienalga, jā. Un tā sava veidā arī būs reklāma, jā. Jā. Ļoti daudzos restorānos mūsu vīnu dzesētāja liek recepcijā kā prezentāciju. Paklausīt atstāts jautājums. Tieši es tā padomāju, Rimants runāja par samavaru. Samavaram ļoti garas atvēršanās stundas. Es atceros, kā Rimants mums rādīja samavaru. Oh. Un, jā, es divu. Tad, kad es zinu, es zinu. Tā kā KGP agent tur bija. Viss tā kā vajag blonda tāda starp vīriem. Jā, jā, iekārtojusies bija super. Jā, un... Dace, okay. cik ilgi tas atdzesētājs, atdzesētāja elements tur? Būtībā mēs sakam 3 stundas, bet tas Jā. Ir atkarīgs no istabas temperatūras. Kādā temperatūrā ir? Maksimum es varu pateikt 6 stundas, es esmu izbaudījis. Aha. Kā mēs, es pats izbaudīju, izbaudīju 6 stundas. Kā tev, Dace, restorāni, tieši tie, kas gribēs nevis vienkārši klientiem uz galviņu uzlikt, bet Jā. Recepcijā uzlikt? Bet recepcijā viņš stāvēs nesasaldēts, vienkārši kā reklāma, parasti vienkārši neielikts saldētavā, ārā no kapsas, vai ne, ielikt sarkanvīna pudele, un tas ir tā kā reklamē, tā kā viņi tāpēc, ka viņam ir ļoti unikāls dizains, tad uzreiz tas piesaista uzmanību. Man, piemēram, ir viena klienti, kuram tu tikko ienāc restorānā, tur, kur ir recepcija, viņam ir aizmugurē tā kā vīna skapis, un tas vīna skapis viņam ir pilnīgi viss ar dažādākām krāsām, pilnīgi vīna dzesētāji visur. Un tad pirmais skats, ko cilvēks ierauga, ir tie vīna dzesētāji. Viņi tādi, wow, kas tas tāds ir? Jā. Viņi izskaidro, un tad viņi redz, ka pie galda viņiem pienes, un viņi viņus pārdod pa 45 paundi būtībā visu laiku. Viņi no visiem restorāniem ir vienīgie, kas īstenībā pārdod visvairāk. Jo tieši cilvēki pērk kā dāvanu. Atnāk klients, ierauga, o, man vajag superīgi, manam draugam viņam tur patīk, piemēram, Prosecco, viņš tur ļoti daudz zerto šampāni. Viņa forša dāvana, viņa forša dāvana. Jā, būs vajag labā dāvana, jo tādu neesmu redzējis. Un tieši tā arī, nu, būtībā tādā veidā aizies. Un es zinu, ka ja Anglijā aizgāja, tad Amerikā jau točno aizies. Jo tur ir vairāk diezgan liela, nu, es paskatījos New Yorkā, tur ir restorāna. Sky, tas, kas ir Sky, Lielbritānijas Sky, viena no viņu reklāmas guru, ārsta reklāmas guru, tā, kas nākas, tad meitene un glābi visu situāciju. Tā kā, nu, tie reklāmas guru tādi. Ah, ok, jā. Viņi aizgāja, jā. Tā kā, tad, ko mums jāgaidā, tagad viņas... Paskatīsimies. Tas ir tikai tā, tikai tā. Tas ir tā. Tu zini kā, ka tu nezini. Iemet iekšā mežā un akmeni. Tieši tā. Man nav problēma, ka cilvēki viņu testē, tāpēc, ka vienmēr visi aģentiem ir jātestē pašiem. Pašiem jāpaskatās, jāpārbauda, ka strādā, un ja viņiem patīk tāpat kā ar klientiem, es viņiem iedodu, viņi patestē. Jā, man nav bijis problēma, ka kāds ir pateicis, zini, nestrādā, atnāc savāc. Tā nav bijis man vēl pagarām, tad cerams. Un es aizmirs pateikt pavisam taču, kad mums ir jauns reģions iedots Austrālijai. Mēs esam Austrālijā. Ei, Austrālija arī? Jā, man atsūtīja e-pastu no Austrālijas vienkārši un teica, ka viņš, es tiešām nezinu, kur viņš redzēja. Latvieši, jā? Nē, tas ir anglis, kas atsūtīja, ka viņš vēlas šos, lai es viņam nosūtu aģenta detaļas. Es dzirdēju, ka it kā Austrālijā bija, bet īsti nezināju.
Jā. Aizsūtīju Itālijam. Es saku, lūk, re, kur ir kontakts, nosūtiet savam aģentam. Viņi pateica, tas aģents mums it kā ir, it kā nekas tur nenotiek. Jā. Tu dari tāpat, kā tu darīji ar savējiem aģentiem, ņem to teritoriju. Un Primāt man Austrālijā... Primāt kontāļu, vai ne? Jā, lazy. Jā, lazy, tieši tā, lazy. Es labāk nepaskaties, jau Dacu dabūju viss. Visi Dacu Bet man ir, man super. Austrālijā ir pazīstams viens cilvēks, kas nodarbojas tieši ar, viņam, viņa nosaukums ir Let's Party. Viņi, piemēram, iznomā visu, ko, piemēram, tur tu vari iznomāt limuzīnus, tu vari iznomāt, piemēram, tur karota mašīnas no viņam visu ko. Un viņš ir jau iesaistīts tādā, tā kā, nu, pārtiju un tam līdzīgi. Un viņš, es viņam sūtīju vienkārši, paprasot, varbūt viņš man var ieteikt kaut kādas kompānijas, lielas vīna kompānijas, ar ko es gribu sadarboties. Un viņš teica, ja tas ir ar to saistīts ar vīnas asētāju, vai es varu būt tos aģents? Un es teicu, nu, okay. Un tad es viņam nosūtīju Super. Cenas, un tagad viņš domā par pirmo pasūtījumu arī, jā. Bet, nu, tā, jā, Austrālija ir pagaidām pie mums. Daci, tu saproti? Apsveicu. Tas ir kontinents. Es zinu, Austrāliju es vēl stāstu. Oficiāli ir jau kontinents. Tu dabūji lielāko, tu dabūji tādu mega valsti, bet nu jau tu kontinents. Jā, bet nu redzēt. Daci, pietiek, apstājies. Pietiek. Es neprasīju pat, es aizsūtīju e-pastu lūzu, ņemiet tā, nosūtiet saviem aģentiem. Nu, okay. Mēs redzēsim, jo tas ir diezgan pirmkārt tālu, noteikti izmaksas ar shipping būs dārgi. Nu, redzēsim, jātestē, kā ir. Bet Austrālijai ir tas vienkārši rezultāti. Tā... Turpiniet darbu, dariet, un būs rezultāti, vai ne? Labvakar, Didzis, un pārējiem, kuri, jā. Kuri nav redzēti. Kad pēsim to jauno katalogu. Tas ir Svetlanas vīrs, vai ne? Vai kaut kas samlīdzies? Es nezinu. Varbūt es jaucu. Es nezinu. Varbūt es nezinu, varbūt jaucu. Bet, ja tas, tad jaunais katalogs mums iznāk martā, vai ne? Tāpēc, ka tur būs visas jaunas cenas, un tur būs 2000 jaunu produktu. Un arī mums būs jau, varbūt, marta beigās mums jau būs arī mūsu jaunā mājaslapa. Tātad, ja nepieciešams pats katalogs, lai izšķirstītu, tad jā, tad martā, bet ja, varu sagaid, ja jūs gribat sagaidīt mājaslapu, tad marta beigās varbūt būs jau mājaslapa gada. Jā, būs tad, kad tam būs jābūt, jā. Es pat nevaru redzēt. Rekur, Marts jautāja, vai ir pieejams skapis, kam nav sakars ar vīnu, tikai skapis ar stikla durvīm, bez dzesētāja? Protams. Nu, tā, jā. Ir tie skapi, bez, tie ir sarkani, nu, tur, kur sarkani vīnu uzglabā, vienkārši skapis, jā. Viņi var... Jā. Viņi tā, ka ledskapi, man liekas, vai es jaucu kaut ko, viņam ir kaut kāda temperatūra. Tā, nu, mēs pārdodam arī vienkārši parastu, nu, ir ledus skapi, vai ne? Un ir arī parasti skapi, kas ir domāts tikai sarkani vīnam. Nu, tā kā, tu jau sarkani vīnu nedzisēsi. Bet patiesībā tagad visus skapis, ko pārdod, vienalga stikla durvīm, koka durvīm, vienalga vai bez durvīm, un visiem ir iekšā dzesētāji. Jā. Tā kā es iepriekš minēju, kad vīnu dzesētājs mēģināju, cik viņš izturēs, nu, cik viņš tur. Jā. Viņš izturēja man 6 stundas, bet es pateikšu, nu, tas arī kā teica Dacija, kad atkarīgs ir no istabas temperatūras. Nu, ļoti karsts nebija istabā, bet kaut kādi, nu, 20 nu, grādus, teiksim, tā normāli, ne augsts, ne... Un uz marmora galda stāvēja vienkārši. Jā. Un 6 stundas noturēja. Jā. Tāds jautājums. Tāds prāt, kā tu glāzi ir? Tu tādu pašu, tā kā mana vecā glāze. Nav tā. Nē, tavējā bija. Šādas glāzes. Es tev varu parādīt tavu veco glāzi. Nē, šitā ir Grand Chipage glāze. Tā ir tā kā viņa vai ne, viņa aiziet. Paskatīties, kuram skaistāka glāze? Nu, es zinu, ka tev skaistāka glāze. Es pamainīju savējo. Klasiskā vērtībā. Nē. Man ir dažādas, es pamainu. Man iznāk jaunas glāzes, tā ka drīz jau man būs tas glāzes. Bet diez vai, kad būs skaistākas kā tavas glāzes, jo... Es uzskatu, ka tās ir skaistas glāzes. Es nezinu, kas dizainerim bija galvā vai kas, bet tiešām viņas ir ideālas. Viņas tā jūtās, tad, kad viņas paņem rokās. Arī Diāna šeit sēdēja, un viņa, es nezinu, vai tu redzēji vai neredzēji. Viņa pa tām glāzēm bija wow arī. Ūdens erām. Tāds savādāks mazliet jautājums. Rekur, es gāju vērtīgāko jau tomēr. Super. Kamēr nopirkām. Okay. Malači.
Tāds jautājums, sākās jaunais gads. Kā jums ar gada apņemšanos ar kaut kādu? Rimant, tev kaut kas bija smēķēšana vai kas tev bija? Atmest? Jā, jā. Es pateicu, ka es mēģināšu nākošu gadu. Atceries, tur tāds bija Facebookā par diētu. Es tev ar diētu. Jā, es tā kā arī... Viņam. Tā kā, redzēji tā, to, vai ne? Jā, daudz cilvēku mēģinās tur iet uz fitness klubu, vai tur kaut ko darīs, vai tur vēl kaut ko darīs, un es arī mēģināju, jā, teicu, mēģināšu, bet, nu, diemžēl. Un cik ilgi sanāca? Pamēģināji? Līdz rītam. Tu visu dienu nesmēķēji vispār? Nu, neticu. Cik es atceros tajā jaungada, nē. Kurā? Nelūj, smēķēju. Nē, jau samavārā tur vispār bija tev kā kādā, es nezinu. Tāpēc, kad uz ielas nevarēja iziet, bija tik augsts, bet man jaši atļauva vipzāle iet augšā smēķēt. Ja būtu neatļāvis, varbūt es būtu izturējis. Jā, tas ir liela apņemšanās. Es esmu apņēmusies ļoti daudz strādāt, tāpēc arī varbūt man nesanāks ienākt laivā tik ļoti bieži, tāpēc es arī esmu lēmus. Es strādāju daudz, vēl strādāt vēl vairāk. Pārsist rekordu. Tad jaunā gada apņemšanās mazliet vairāk izvarīties no laiviem. Jā, neiet laivot. Nu, cerēsim, ka neizturēs ilgi. Nu, varbūt iespēja. Cerēsim, ka salūzīs ātri. Es teicu savam draugam pēc bagājušās nedēļas. Jā. Nekādu laivu vairāk nebūs. Nekādu laivu. Viņš saka, es jau to dzirdēju. Es jau esmu to dzirdējis. Un tagad es viņam saku, vakardien es viņam saku, es eju laivā. Viņš es taču tev teicu, kas tu dzirdi, taču vienmēr. Tikai saki, ka neiesi un atkal ej. Viņš jau nopriecājies. Viss piekdienas vakarī mēs varam iet uz restorāniem un tam līdzīgi nekā nebija. Es esmu laivā. Atvainojieties. Jā, mēģinās nav zaudēts. Vēl viss gads priekšā. Un viss galvā. Un viss galvā. Nē, Inga, nē. Galvas vai dacis salūs. Kā tā? Mums tā vajag, vai ne? Vēl kaut ko esat apņēmušies? Varbūt veselīgāku dzīvesveidu. Tāpēc, ka diemžēl, nu, kā mēs jau iepriekš stāstījām, vai nesanāk tev kārtīgi paēst, bet kaut ko tu tur pa dienu. Pareizi, jā. Jā. Un īstenībā arī... domā uzņemties riktīgi, domāt par savu veselību, vai ne? Jāsāk vairāk augļi, dārzeņi. Sākšu gatavot ēst. Jā. Du ko? Pati mājās mīcīšu kotletes. Vai ne, nu, tu jau pa šerpoju gribi jau aiziet, jā. Nu, bet, protams, tas tikai visu pati darīšu. Neko nepirkšu veikalā, nu, tikai iepirkšu. Okay. Tā bija apņemšanās uz jauno gadu, jā? Jā, iemācīties, taisīties. Un cik reizes ir esi mēģinājusi? Vēl nevienu. Vēl jau tik februāris. Gluži kā arī man tam ar cigaretēm. Nē, bet cigaretēm man neskatu. Man ar cigaretēm nesanāca, bet man sanāca tomēr arī veselīgu kaut ko teikt, nu, tā kā Dacis saka kaut ko arī dārziņas vairāk, dārziņas vispār, sulas. Jā. Un pateicoties Dzinteram, Dzinters, cik saprotu, to iedvesmojas no Gijas, tāpēc, kad cik es redzēju Giju. Es arī tāji... redzu Gijai. Jā, šodien ir ielika sulu. Man ar Ivant, super, starp citu, pasakojiet Gijai līdzi. Wow! Un Dzinters man tur sāka kārdināt ar tām sulām, kā viņi tur taisa visi kopā hetie un visi. Un tad es arī nopirku mašīnu, tad es arī mēģinu tagad taisu sulas. Arī taisa sulas, jā? Jā, ar āboļiem, burkāniem, kas metu visi iekšā. Dzinteris jāiet Gijā lapuzē, paskatieties laikam, kā pareizi ko uztaisīt, kad kaut kas nesanāk. Un kā sanāk? Baigi, forši, visiem iet, saku. Super. Esmu ļoti, ļoti priecīgs, kad vispār nopirkt veikalā, kas ir, un nopirkt dārziņus un pašam izspiest svaigu sulu, tas ir. Jā. Tikai tas, ka draugi pēc tam jāmazgā tā mašīna, man tas vienīgais bez jārāda. Jā. Jā. Tur
visur, tur es nezinu, aplikumi un mēs sanlīdzīgi. Tur... Bet īstenībā es piegādāju jā. Preces tiem vairum tirgotājiem, augļu un dārziņu vairum tirgotājiem. Es varētu iepirkt par vairu tirdzniecības cenu īstenībā. Baigi labā ideja, būs laikam jāiet, jānopērk mašīna arī tā spiežamā. Kad jau pirmo nedēļu paspiedīšu, pēc tam, lai kaut kas tālu. Jā, paskaties tāds, kurus vieglāk mazgāt. Jā, jāskat uzreiz, kur viegli mazgāt, jā, tāpēc, ka tev, grūti jāmazgāt, tev pariet, viss griba pēc tam spiest to sulu. Jā, mēs pārbaudām savā katalogā, bet tur tādas vienkārši. Man tāds paziņa draugs Uldis, un viņš spiež pats savus sulas, un to, ko viņš strāst, smūtīs viņš sauc, vai ne? Tas jau ir vairāk tā kā ar biezumiem, vai ne? Jā, man liekas arī kaut kas, ne? Ieliek kaut kādu banānu klāt, jā, un brokastīs, un vitamīnu, un viss tas ir, vau, jā, tikko svaigi. Es jau kaut kas tomēdzīgs, ko gija vadītājs, tie ir smūtī, vai ne? Vai tie nav tās smūtī? Tās ir tas svaigi spiestās sulas, es skatīju, no, bet ir tā, kad arī viņa tur pievieno, vai ne, vairāk tā kā selerijas un tomēdz. Jā, tie ir smūtī, jā, vai tie... Kāds, ka skatītājiem zin, tie ir smūdīgi vai nav smūdīgi? Kurš taisa smūdīgs? Tādi biezie vai ne? Tāpēc, ka tur bet tā bet viņi jau arī to taisa, tikko kaut kāds selerijs vai kaut ko tamlīdzīgi taisa, tad... Man selerijs... Es tā kā esmu iesācējis, es labāk klausīšu, paklausīšu, es gribēju kaut ko teikt, bet man vēl lai teikšu neko. Labāk aiziet uz gīzi lapu paskatīt. Jā. Iedvesmu. Jā, īstenībā tas būtu baigi labi, no rīta piecelēt svaigā, vai ne, svaigā dušā iedzer vienkārši sulu. Tas būtu baigi labi, jo īstenībā jā. Jādzer, pirms tu vispār, vai ne, sāc kaut ko ēst, tev ir jādzer, jāiedzer ūdens glāze pirms ēšanas. Mēs iesakam ar kafiju. Jā, es arī pirmais vēl mīgu, ne piespiedzu logu pie automāta. Ir okay. Tam vēl redzu, kur automāts. Pieceļos tikai pēc otrās kafijas. Bet jā, būtu jāpadomā par to, vai ne? Būtu, nu... Vajag nomainīt kafiju pret sulu. Jā. Nē, kafija arī ļoti labi. Izsviest kafijas aparātu un ielikt sulu aparātu. Maiz mašīna nākamā tev. Jā, reku, jā, maiz mašīna, jā. Man rādīja, bija video atsūtījies Heti, kā tur cep un tais, īstenībā... Super. Nu, Heti vispār ir malacis. Heti ir vispār ir malacis. Viņa visu taisa dzinteram tā paveicies. Jā. Vai ne? Viņa visumāk uztaisīja. Jā. Man atsūta bildes ar keksiņiem un tamlīdzīgi viņa man sakārdina. Un es tikai eju uz veikalu un pērku šitos visus ar numuriem un tamlīdzīgi. A tā gribētu tos riktīgi pašas cepti. Ir dzinters riktīgi izlūdināts. Jā. Es saku... Ir picas cepi, viss, ko tikai nedari, bulciņas, es paskatos, ir tāds. Jā, Hetija malc. Izskatās forši un viss. Jā, iet uz treniņšieriem malacis. Nu, es domāju, vai ne? Viņa ir uz ģimu. Smūdīgs nav sulis, jā. Jā, tieši tā. Mēs runājam, pa sulis piedi smūdīgs blendē. Tā kas tev ir? Tev blendē vai tu spiedi? Viņam ir spiedi. Cik redzējis spiedi? Jā. Varbūt tev ir blenders, bet tu tikai... Tāpēc es tāpēc, ka es baidos kaut ko teikt. Tev spied nevis tev samaļ visu kopā, jā? Nu, it kā spiež, jā. Man spiež. Un vienā pusē iet sula, otrā pusē nu, pārējais. Jā. Jā. To jau arī, jā, Helmut. Jā, man arī, jā. Heti jābedīvi ir. Man ir tas mikser, es to mikseru, man teiks, nopirku, vai kaut kas vai mums mājās ir, un viņš tā arī stāv nelietots. Ka vēl tie augļi būtu tīri no ķīmijām. Mm. Forši ķīmijas, taču baiga labās ir patiesībā. Nekāda vaina. Tā kā sāls vietā. Jā, es vispār domāju, ķīmijas kāda problēma? Tas pats dabīgs visiem ir, nekas no mēnesis nenāk. Vai ne? Nē. Uztaisa zāles. Vajag to balansu, vai ne? Nevar viss būt veselīgi. Vajag arī kaut ko iesviest tādu, nu, kas nav veselīgs. Piemēram, McDonald's. Jā. Vienreiz trīvos mēnešos arī var McDonald's. Tagad es zinu, kas man ir, tāpēc es domāju, baidos patīt. Nē, jā, tagad Heti zin. Rimantam jā. Arī spiede. Paskats, jā. Viltīgi pasaka. Un es saku, Rimant, tev spiede izsaukuma zīmē. Nē. Jā. Un paskatīgi skaisti uzrakstīt. Nopirkām sulu spiedi, un Rimantam arī spiedi. Tad Rimantam zinu, čik. Ir tā, ka tās YouTube klejo video, kur ķīnieši puika stāv pie tāfeles, un skolotājs viņam prasa, cik ir 2
plus 3. Un viņš stāv, un viņš nezin. Un viņš skatās uz klasi. Nu, arī tur tajā dālajā Ķīnā visi saka priekšā. Un viens pagaida, kamēr skolotājs neredz, viņš rāda 5. Un tas puika, tas ķīniešu puika, viņš neredz, viņš pamat to 5. Pagriežās, paņem savus šitos pirks un aptauga krītiņu ārā. Jā, es redzēju to, jā. Es neredzēju to. Es redzēju, jā, pie tā vēlas, kur aptauga 5. Baigi forši, jā. Jā. Ir kādi mērķi paņemti uz augšu tādi, wow, tādi uzlikts augsts mērķis tur tā tāds nepajokam. Vismaz priekš sevis kāds liekas. Jā. Priekš sevis vai priekš kompānijas? Nu, tu, ko paņem uzliec savu jaunu mērķi, jaunu zvaigzni, pakarina debesīs, un, nu, tad, jā. Kura būs jāsasniedz. Tu esi, kā, kas, pastāstīsi? Jā, nu, es saku, es jau iepriekš teicu, kad Taylors, vai ne, ar Taylors Consumables mēs 2 gadus meklējām pamatus, un es domāju, ko man darīt tādā pašā tempā, vai ne? Jā. Var iet un vienkārši gaidīt, kad vairāk klienti pievienosies un tamlīdzīgi. Varbūt domāt kaut ko vairāk nopietnāku. Un kāpēc ne? Ja ir atbalsts un iespēja sadarboties ar lielu kompāniju, jā. Tad ir jāriskē un jāiet, jo var tikai... Var aiziet 2 veidos. Vai nu aizies ļoti labi, vai nu aizies tā, kad būs mācība visai dzīve. Varbūt neskriet tik ātri, ka vajag. Bet, nu, jā, man ir plāni tā, ka beidzot uztaisīt Taylors Consumables tagad par pazīstamu kompāniju Manchesterā. Mazliet pakaitināt savus konkurents, kad mēs nekur neiesim prom. Mēs esam te pati, lai paliktu. Ingai, laba doma, augsts mērķis noteikti nav vienam gadam. Tas jā. Jā, ļoti labi, jo lielas kompānijas patiesībā stāda mērķis uz ilgu laiku. Mazas kompānijas. Nu, atvaino, Ingai, tev taisnība. Es skatos visu šaurā. Man viss ir gada griezumā. Ādiman? Nu, tā kā laiks rādīs, vai ne? Pagad, Dace, un kā tev ar tavu šaurumu? Es nobraudu tā, šogad būs man šaurumu. Nu, mēs vēl joprojām runājam ar to pašu kompāniju. Es viņam zvanīju, viņi grib, mēs atnākam pie viņiem nākošanu dēļ, jo viņi ir atraduši telpu. Nu, nav viņa tuvu man, bet, nu, okay. Viņi grib tā kā nekopēju warehouse un kopēju showroom. Viņi nodarbojas ar iepakojumu, un mēs nodarbojamies ar catering. It kā mēs varam kopēju arī strādāties tādā veidā dalot noliktavu un showroom. Nu, mēs paskatīsimies, ko viņiem piedāvājums, bet mums ir piedāvājums arī jaunām telpām netālu no mūsu, kur mēs esam, ar iespēju arī showroom, jo diezgan liela telpa viņi var atdalīt showroom, tā kad, jā, kaut kas gada laikā redzēsim, visu uzreiz tā nevar baigi ātri, vai ne? Dace? Mājas lapa, pilnīgi, viss pilnīgi. Dace, joks ne joks, un tomēr? Ja Antarktīdā būtu restorāns, labs restorāns, tu viņiem varētu pārdot vīna dzesētāju? Es eskimosam varētu pārdot ledu. Es jokoju. Es domāju, patiesībā pašā, pat ja Antarktīdā tev ir restorāns, tāpat iekšā jābūt silts un tāpat baltvīnam jābūt vēsa. Es šito te gribēju arī pateikt tagad. Jā. Šito es gribēju pateikt, tas nenozīmē, ka Antarktīdā ir augsts, un restorānā nav vajadzīgs vīna dzesētājs. Tu pašu var atnest pie galda šampanieti, vai bija, okay, negribu citēt vai komentēt, bet nu, okay, dzirdēju, teiksim tā, vai ne, pa tiem vīna dzesētājiem. Jā. Kad cilvēki saka, nu, priekš kā mums te, vai nu Anglijā, vai kur lietus līst, vai nu jebkurā citā vietā, kur nav saule, kur ir augsts, tad sanāk, tie cilvēki, kur tā, nu, runā, vienkārši vai viņi nedzer vīnu, viņi nesaprot par tiem. Ok, tiem cilvēkiem ir piedodams. Jā, teiksim, tad okay, viņi nezin. Nezin, jā. Viņi nezin, jā. Bet tas nenozīmē, ka tev ir augsts vai tev ir lietus un tev nav saule ārā. Tu neizmanto to. Tas ir tas tāpat, kā Āfrikā var pārdot kamīnas arī. Pareizi.
Mierīgi priekš var Afrikā pārdot cep maizi, cep maizi, cept vēl kaut ko. Vēl kaut ko. Viss kaut ko, bet arī estētisko skamiņas var pārdot. Jā, tā, tā arī, jā. Viss tā, jo vīnu un šampānieti ir jā, jāpasniedz atdzesētu. Tu nevari viņu nepasniegt neatdzesēt. Ja tu viņu neliksi šajā vīnu dzesētājā, tu viņu liksi spainītī. Tātad, tā ir klienta izvēle. Nav, viņi nu, nevar tā vienkārši atnest. Nu, varbūt citos restorānās vienkārši noliek uz galda vien, nu, izvilktu no leduskapja. Un es tev osam tomēr ledu pārdot, ja? Jā. Mierīgi. Ah, malāc. Rimant, Rimant, ir kāds augsts plāns tāds, ka pats skatīsim tā domā. Ir, ja? Jā. Bet runāt nevar, ja? Tas paliks pagaidām noslēpums, bet es obligāti to pastāstīšu un tas būs interesanti runāt. Jā. Tieši tā, visu nevajag stāstīt. Man patīk Daci tavi. Kas tev atnāca, ja? Kas man atnāca? Nē, likās, ka to kādu citu runā, jā. Nē, nē, es pat ar sevi daudz runāju. ar gudru cilvēku. Ar gudru cilvēku, jā. Neviens ar mani spoguls nolikt ir tāds jaunas citreiz, ka gribu kādu gudru parunāties. jā, neviens man citu neklausās, labi. Jā. Tas tā joks. Jā, kas tev patīk, Helmut? Tu teici, kaut ko pa burbuļiem, vai nu aiziet uz nos pa burbuļiem, vai kaut kas tam līdzīgs. Tu atkal paskatīsi. Nu, ir tikai divas izējas. Ne tikai gudu cilvēku, tu gribi arī ar kādu skaistu cilvēku arī parunāties, ja? Citreiz tu parunies ar gudu. Es tā padomāju, vai biznesu taisīt tā. Ir cevišķi no sākuma var atļauties, no sākuma, kad tā arī lielāka, tad jau nevar. Bet vajag taisīt biznesu burbuļiem. Vai no burbuļu bum, vai no šampaniešu burbuļu. Čakūzina šampaniešu burbuļu. Varbūt. Bīstam teorija. Nē, nē, nedrīkst sadegt. Nedrīkst. Nē, nu, ir jāpēta. Nu, jā. tā ir izvēle, vai ne? Ko tālāk darīt? Var iet tādā pašā tempā, kā mēs gājām pagājušos divus gadus. Bet, ja tev ir iespēja aiz lielas kompānijas iet un viņi tev atbalsta, tad kāpēc ne tādu iespēju tu nedabūsi katru, nezinu, varbūt pat, nezinu, varbūt dzīvē tādas iespējas nebūs, tev jāizmanto. Ko es vēl gribēju pateikt, tas, nu, varbūt nemaz nav tik svarīgi, bet atceries mani iepriekšējā kompānijā, kurā es strādāju. Es ar savējo priekšnieku sazinājusies ļoti ilgi, un viņš man uzvanīja pirms ziem. Ne, viņš man nevarēja uzvanīt, viņš man atsūtīja e-pastu no Gmaila, jo man viss ir noblokēts. Vai es varu viņam uzvanīt? Un es viņam prasu, bet priekš kam? Un viņš man saka, man tev obligāti kaut kas jāpasaka. Un es viņam, okay, labi, es jau nezinu, ko viņš man grib pateikt. Lūk, dažreiz ir jāatcerās, kad dažas lietas, kā strādā kā bumerangs, vai ne? Lūk, viņam ir jātaisa ciet kompāniju, nu, nevajag jātaisa ciet kompāniju, viņš aiztaisa ciet noliktavu. Un viņam, viņš ir atlaiž visus savus darbiniekus, kas viņam tagad tur ir. Jo es esmu iepriekšējais darba devējs, ja, kurš tev visu iemācīja un kurš tev nepielika algu un tikai tāpēc tev pazaudēja. Solīja un... Nē, viņš man solīja, ka es būšu viņa biznesa partners, vai ne? Jā, viņš to solīja. Un tad viņš man pateica, ka viņa meita atnāca vai ne no skolas, viņa bija skolotā un viņa būtībā viņš paņēma viņu kā biznesa partneri. Un tas, labi, tas nav svarīgi. Īstenībā. Viņš man piezvanīja un pateica, ka es to īstenībā, ne, nu, tas īstenībā ir tā kā diezgan traģiski jebkuram biznesam, ka 24 stundu laikā viņš zaudēja ļoti lielu kontaktu, HMRC offices. Tas ir latvieši valstsījuma dienests Lielbritānijā. Jā, viņš piegādāja viņiem tīrīšanas līdzekļus, papīra produktus, tā kā tūlis papīra un viss tam līdzīgi. Un 24 stundu laikā viņam paziņoja, ka šis kontrakts tiks atdots citai lielai ļoti kompānijai Bunzl. Nu, viņam ir ļoti daudz produktu, no kā viņš nevar tikt vaļā. Nu, pēc, ka viņš iesiet, vai ne? Un viņam vajag ātru seilu. Un viņš man uzvanīja un pateica, vai es esmu ieinteresēta. Protams, ka es esmu ieinteresēta. Bet tā bija savādāka saruna. Man žēl. Bet tāpēc dažreiz nevajag likt visus, zin kā neiznībā, nevajag tikai koncentrēties uz lielām kompānijām. Atstājiet arī, ka, piemēram, ja man pat kā man ir, vai ne, 170 klienti,
Viņi ir restorāni, dažādi. Viens aiztaisās ciet, man ir vēl palikuši 169 dažādi. Nekad Jā. Nevajag, kā, piemēram, pasaka angliski, don't put eggs in one basket, vai ne? Nesaliec Jā. Visu vienā. Bet vajag vairākus tev klientus, lai tu vari to izdarīt. Jā. Un dažreiz, es tev saku, tas ir viens risks. Liela kompānija aiziet, un ja vēl tevi uzmet, tad, tad arī tavai kompānijai, tad arī tu aizēji līdzi viņiem. Jā. Jo tieši ar to kompāniju, kas aizgā, kas bankrutēja tā ļoti lielā kompānija, vai ne? Viņi aiztaisīja ciet četrus mazus uzņēmumus, kas piegādā viņiem dārus ziņas augļus, bet viņi nespēja vairāk, nu, ar tādu ļoti lielu zaudējumu, viņi nespēja vairāk atvērt strādāt. Varbūt atkal uzsāks un mēģinās, bet ar Jā. Lielām kompānijām, ar lielu apgrozījumu, jābūt ļoti uzmanīgiem. Tāpēc dažreiz ir labāk, lai tev ir dažādi klienti, bet nevajag tikai koncentrēties uz lielajiem. Jo lieli klienti nekad nebūs lojāli klienti. Viņiem katrs santīms ir svarīgs. Es viņam vairākas reizes teicu, kāpēc tu dzenies? Es atvainojos vienu minūti. Jā. Jo viņam visu laiku lielākie klienti arī bija tāda kā holiday parki vai ne tamlīdzīgi Butlins un tam. Bet tur nav, pirmkārt, peļņa ļoti maza. Apjums, protams, ir ļoti liels. Viņš tur tūkstošos pārdot viņiem. Jā. Bet beigās, ja viņi atrod lielāku kompāniju un viņiem piedāvā par 10 centiem lētāk, viss viņi aizies projām. Viņi nejūtās lojāli nekam. Tāpēc tieši tie mazākie uzņēmumi ir labāk. Labāk, lai tev ir dažādi uzņēmumi. Un tāpēc es saku, es arī tā vēl domāju, nu, var iet uz tām restorāna ķēdēm, bet jāatcerās arī par tiem, kad jābūt ir dažādībai, jo viena restorāna ķēde var aiztiesīt tevi ciet. Viss tavs smagais darbs vienā dienā var beigties. Tā kā ir jāuzmanās. Jā, Edmunds Kalniņš Kalvarājs. Viens no Lielbritānijas latviešu veiksmes stāstiem no vīriešiem ir pa ko pamācīties. Un vēl viena biznesa mācība ir par retained earnings. Jo ja viņš nebūs sevi tā iztiepies un būtu nauda kontā, varētu arī vienu šādu lietu pārdzīvot, ka šajā jomā ir noteikti neizbēgami. Diemžēl, jā. Jā, viņam bija cash, nebija uzklaus, nebija tas cash, jā. Protams, viņam bija apgrozījums, un viņam bija arī, pirmkārt, viņam bija jāuztur ļoti daudz preces. Priekš šī, tā kā es tev skatāju, ne? Kad es, ja paņemtu tos 20 restorāns, ja, tad tu iedomājies, ka man cik ir jāuztur preces noliktavā. Un pēkšņi viņi aizstāsās ciet katrā. Ok, varbūt tur traukus un tam līdzīgi tādas lietas, varbūt tu vari mēģināt citiem pārdot. Bet tādā veidā tev ir jāuzmanās. Vienmēr ir jāuzmanās, vienmēr ir jābūt gatavam un vajag vienmēr noteikti jāsako savai naudas plūsmai. Un būt gatavam, ka naudas plūsma no vienas vai no otras puses var apstāties un apstāsies. Jā. Vienu brīdi viņa apstāsies, nekas nav mūžīgs. Jā. Tā ir ar biznesu, ka tik līdz tu auc lielāk, tas nozīmē lielāka atbildība, lielākas varbūt arī problēmas un tam līdzīgi, bet viss ir jāuz, nu, visam tas ir viss jāsaskaņo, lai nav beigās, bet es saku tā, kā viņam bija, es to nenovēlētu nevienam, tāpēc, ka tas ir tāds trieciens, ka tu 24 stundu laikā tev ir viss un pēc tam tev nekā nav, tas ir diezgan. Un jā, un tad būtībā mums, nu, no vienas puses man ir izdevīgi, kad es dabūšu ļoti daudz. Tu būtu padevusies, Dace. Pagai Helmut par padošanos, te vairs nav runas. Liela kompānija izvēlējās, tu vari viņiem, tā cena, ko viņi viņiem iedeva, tam manam iepriekšējām priekšniekam, nebija iespējams pārsist. Viņš pat nevarēja par tādu cenu iepirkt, nu kur vēl pārdot. Ok, labi. Tu tādā situācijā vērtu ciet kompāniju, ko tu darītu? Es par to runāju, jo es atceros, kā tev tas Džeks tevi nospieda. Restorāna īpašnieks, trīs restorāniem, es pirmkārt, ko es darītu, es jau sen to, un pirmkārt, es tā arī daru, man ir ļoti daudz dažādu restorānu, kas nav savā starpā saistīti, es viņus vienkārši tādā veidā, piemēram, viņa nav kā grupa, vai ne, viens aiztaisās, man paliek vēl pārē, man ir balans, kad es varu tādā veidā, es neietu tā, ka tikai tagad es aizmirstu restorānus, es tikai fokusējos uz grupām. Jo tāda viena liela grupa aiziet prom, viņa man vienkārši arī var aiztaisīt ciet. Tāpēc es vienmēr uzturēšu
vairāk individuālos restorānus, kas man ienesīs pirmkārt uz viņiem arī var vairāk nopelnīt, jo grupas tavu peļņu margin nospiedīs uz pašu leju, pas uz zemāko, jo bet tev būs apjoms, bet tev būs mazāka peļņa. Un, piemēram, kad es nesaprotu, kāpēc vispār viņš taisīja to, tā kā ar tiem, nu, es saprotu viņu, bet es no otras puses nesaprotu, tad tev jābūt tam līdzsvaram. Viņš gāja uz tiem lielajiem holidēju parkiem vai ne, vai pēc, ka viņiem, piemēram, ja viņi pasūta tolts papīru, viņi pasūta sešas paletes, vai ne? Tas ir, tev pat viņas nav jātur noliktavā. Un tu it kā paņem to peļņu, vai ne? Bet ne jau, bet ejot uz tādu lielu klientu, tu nepasūti tikai tolts papīru, tu pasūti vēl šķīvjus, tu pasūti kaut kādus bāra produktus, tātad tas nevar iet taisno, jo tu nevari aizsūtīt uz, piemēram, lielam klientam piecas dažādas pasūtījumus. Viņi gaida vienu pasūtījumu, tātad tas ir jātur tev tavā bāzē, un tad no tavas bāzes tas viss iet ārā. Tātad tas ir kuriers, par katru paleti noteikti ir jāmaksā vismaz 30 paundi, un bet iet uz tās paletes nopelni, tam līdzīgi. Ja, bet tas ir okay. Ja tev ir vēl bāze, uz kuras tu nopelni vairāk, ir sevišķi individuāli restorāni, vai ne? Jā. Jo tāpēc, ka individuāli restorāni maksās daudzreiz dārgāk par tolts papīru nekā šie holiday parki, vai ne? Jā. Nu, lūk, ja tev ir tas līdzsvars, tad ir okay. Un ja tu holiday parku zaudē, ne, tu varēsi vienmēr to tolts papīru pārdot arī individuālajiem restorāniem. Nu, tā, es viņam mēģināju to... Teikt, nedzenies pēc tā, tur ir arī biznesa bez tiem holiday parkiem, bet viņam patīk lieli biznesi. Nu, lūk, nezinu, vai viņš tagad iemācīsies to. Viens sale, nav stress, daudz klienti, daudz skriešanas, viens klients, viegli ieklasē, iekasē un miers, vai ne? Nu, arī ne, nav tikai... Tas ir tas, kā viņš vai kā. Ir ļoti daudz piegādātāji, kas negrib pataisno nosūtīt pie klienta. Tad tev viņas ir jāsūta caur savu noliktavu. Un ir tādi, kuriem ir minimāli pasūtījums. Tātad, ja tev ir limitēti, ko tu pasūti, tas ir ļoti grūti izskaidrot sfēru, kā tas strādā, bet būtībā labāk ir dalīt klientus, lai viņi nav savā starpā saistīti. Es tā daru. Varbūt nepareizi, varbūt pareizi, bet nu okay, man tas, ka viens restorāns aiztaisās, man tas tur tā tik ļoti netaraucē. Bet es saku, ka ja sāks strādāt ar lielākām grupām, tas ir mans risks. Bet no otras puses, mans līgums ir ar e-foods. Ja viņi aiztaisās ciet, e-foods man samaksā tā vai tā. Tad e-foods iet un cīnās par to, kas tur notika. Tas ir vienīgais manējais labais punkts, bet nu no otras puses man atkal ir jātur ļoti daudz preces noliktavā un jānodrošina nākošās dienas servis Anglijas dienvidos. Kas ir iespējams caur katalogu, bet ne par tās kompānijas cenām. Tātad tas ir atkal grūti izskaidrot, bet tas ir viss iespējams. Oh, Zanda. Bet, Čau, Zanda, jā. Kur ir Rimants? Es viņu dzirdu, bet es neredzu. Tu viņu dzirdi? Es neredzu Rimantu. Bet tu viņu dzirdi? Es dzirdu. Es nedzirdu, ne es viņu redzu. Rimanti, ja tu dzirdi... Rimant atslēdzies. Atslēdzies un pievienos. Tevi nedzirdu un tevi neredz. Jā. Es dzirdu, bet neredzu. Jā. Uj. Lūk. Kaut kā skaidrs. Skaidrs, meklējam risinām, plies, te šeit mums dacīta, plies, ir dacīta, jā, rekā, tas mūs... Tas, laikam, Facebookam, laikam jau apnika, ka mēs esam tik ilgi. Tas nav Facebooks, tas ne. Jautā, cik ilgi būs laivs, apmēram vēl kādu pusstundu, domāju, 20 minūtes, pusstundu, varat droši uzdot jautājumus, un jā. Jā, diemžēl, tā biznesā tā gadās, un... No, nevienam negribas zaudēt, un tas ir, sevišķi, ja tu esi ielicis tik daudz darba, vai ne? Bet gadās. Tāpēc ir jābūt uzmanīgiem. Ir jāapzinās, cik tā lietu, ko darīt. Jā. Paldies Edmundam. Edmunds saka, un vēl viena biznesa mācība. Helmuts varētu pastāstīt par saviem plāniem un nospraust to 18. Gadu priekš IBF.lv, kad būs IBF konference. Jā, Edmunds ieradīsies. Es tad citu satikos ar Edmundu. Edmunds ieradīsies? Jā. Un kā ir Edmunds? Mēs satikāmies mūsu drauga restorāna. Mana drauga restorāna. Jā. Super bija. Jā. IBF-am
Ļoti iespējams, ļoti iespējams. Drīz būs jauns kanāls. Ot, redzi, tu mums nestāsti par saviem IBFs, plāniem. IBFs izplešās. Ir cilvēks, kurš ir ļoti interesants, kolorīts, un tas būs saistīts ar mūziku un entertainment. Wow! IBFam būs jauns kanāls, un iespējams, viņš būs ne tikai kā kanāls. Paskatīsimies, kā viņš ies, tur ļoti interesantas domas ir. Un viņš iezemī IBF brēnu. Kas tur būs? Būs live music? Tur būs gan mūzika, gan intervijas ar muzikantiem, latviešu muzikantiem. Viņš tiks vests no vadīts no Londonas. Iespējams, būs mūzikas pasākumi, savādāki pasākumi, savādāki es vēlos, pasākumi. Es vēlos redzēt prātu vētru. Un cik es saprotu, ir ļoti, tad redzēsim. Tu vēlies redzēt prātu vētru brauc uz Lielbritāniju. Es zinu, es iešu uz koncertu. Jā. Es iešu uz koncertu Manchesterā, jā? Es pagājušu to, kad viņiem vēl bija, bet es nebiju. Oktobrī, oktobrī būs. Jābūt apmēram oktobrī. Es vēl gaidu, ka man pateiks, man draugs, mans Pāvils Izolfs, viņš mēģina sameklēt, sarunāt tikšanos ar telpām austrumu Londonā. Mazliet tādā nabadzīgākā rajonā. Un tomēr telpas ir ļoti skaistā ēkā, liels wedding venue hall, tur var cilvēki izlikt stendus. Ir tāds tā kā semināru zāle, būs business awards. Kad tu plāno tu raidījumu taisīt? par mūziku? Jā. Par mūziku un entertainment būs... Tagad tiek vestas sarunas. Šodien es runāju, rītā mēs runāsim un drīz sāksies. Es domāju, kādam mēneša, līdz nākušā mēnesī viņam vajadzētu sākties. Wow, interesanti. Apsveic, novēlu. Apsveicu, Helma. Malacis, IBF iet uz priekšu. IBF iet uz priekšu. IBF iet uz priekšu. Un konference tiešām būs startautiskā. Ja visam jāsanāk, tu interneta biznesa, starptautiskais latviešu biznesa fórums. Starptautiskais latviešu online biznesa fórums tāds. Un būs Londonā. Un starp citu... Nu re, es varēšu braukt uz Londonu. Jā, un starp citu būs bezmaksas ēdiens. Es zinu, ka taisot šo pasākumu būs bezmaksas ēdiens. Un vienai kompānijai jau pirmai ir iespējams... uzstāties kā sponsoriem bezmaksas ēdienam. Tas prieks nav lēts. Uz cik cilvēkiem tu plānu? Aiziesu, paskatīšos capacity, es domāju, uz dienā būs 1000-1500 cilvēki, divu dienu pasākums. Wow! Paskatīsimies, tāpēc, ka cilvēki nāk un iet. Es esmu redzējis, kādi ir pasākumi apmēram uz 1000 cilvēkiem, un viņi izlīdzinās, ja tu stāva tikeri, tik, tu tos cilvēkus visu saskaitīsi. Viņi nāk un iet, un cilvēku tādās pasākumos, iedomājieties, forša ēka, es ļoti ceru, ka es to ēku dabūšu, forša ēka, viņiem liels uziet iekšā, no pa galvenajām durvīm, liels venue hall, tāda kā skolā mums bija aktu zāles. Pa sāniem ar stendus izlikt, cilvēki var runāties, un tāda skatuvīta priekšā. Un pēc tam no otras puses no sāniem var iet, vai arī no tā venue zāles var aiziet uz tādu tā kā cinemā, uz tādu tā kā kinoteātri, tur, kur būs semināri, dzīvie semināri. Uz paneļi, semināri, stāsies lietas, un tur arī awardi noties, biznesa balva. Un apakšā, un tajā pašā ēkā ir kolosāls pubs, liels, super pubs, kur var paist, kur var cilvēki aiziet. Viss vienā ēkā. Viss vienā ēkā, ja grib satikties, aiziet, parunāties. Un latviešiem kolosāls iemesls atbraukt uz Lielbritāniju un pateikt, man ir biznesa darīšanās atbraukt uz Londonu no Latvijas, vai ne? Jā, un satikt cilvēkus un sadarboties, kāpēc ne? Tādā veidā mēs arī satikāmies, vai ne? Caur IBF arī cilvēki satiekas. Es satiku ļoti daudz klientus, paldies IBF. Un to, ko es esmu redzējis, paldies tev, Dace.
No šitā tu neizvairīsies. Daca tiešām. Bez tevis IBF. Bet, un es nedomāju, ka es jokoju. Bez Dacas IBF nebūtu. Pilnīgi nopietni. Es tagad uz to redzu, un es zinu, ka es jau sen būtu salūzis, un es būtu paņēmis telefonu numuru, un es būtu pateicis, es gribu atpakaļ manu veco darbu. Dace? O? Jā. Jā. Un, okay. Un to, ko es esmu redzējis uz konferencē, konferences un tikšanās atšķirās arī, piemēram, visur, pilnīgi visur, jūs ņemat, ko jūs vēlaties. Gribat uztaisīt kaut kādu community, kaut kādu sanākšanu, baznīcā, teātrī, pasākumu kādu, divas atšķirības, kā es notveru, vai ir bezmaksas ēdiens un labs ēdiens, bezmaksas pieejams, vai nav. Un jebkurš pasākums, kurā būs bezmaksas ēdiens, kurā būs apmeklētāji paēduši, apmierināti, viņš ir 90% izdevies. Jā. Nu, super, gaidam konferenci. Riman, tev jābrauc. Jau pasūti biļeti ātrāk. Paēst aizbraukt. Nē. Es neesmu dzirdējis, ka vispār latviešiem kaut kas tamlīdzīgs notiktu, jo cilvēki tie, kas strādā onlainā, viņi lielākoties satiekās tikai onlainā. Viņi sēž aiz saviem monitoriem. Un tas, ja kaut kas Rīgā notiek Ķīpsalā vai kas, tas ir uzņēmējdarbība. Es neesmu dzirdējis īpaši pa onlainu. Un onlainā tādā gadījumā tur būtu hosting kompānijas, tur būtu kompānijas, kas pērk trafiku. Online sfēra ir tik plaša, mums būs obligāti mūsu meitiņu mafija. Pastāstīs, ko meitiņu mafija dar. Kā viņi sauc par online mārķinu? Kas tā par meitiņu mafiju? Unique. Jā. No. Nē, labi, ļoti labi. Tur ir ļoti daudz meitiņu unique, vai ne? Man tā patīk tādas meitiņas. Viņa mafija baiga forša. Viņa ļoti plaša, viņa ir sociāls. Kas tas unika ir? Kosmētika. Kosmētika. Jā. Tikai tas, ka meitenes apvienojas, viņas taisa marketingu Facebookā, video taisa, runājas viena ar otru, viena otru iedrošina par lepojies ar sevi. Nu, būtiski viņas kļūst pārliecinātākas, skaistākas. Viņas arī brauc uz pasākumiem. Vienreiz gadā, ja es nekļūtos, viņas vakar klītās iekāpju un tur pasākumā. Un tur da sievieti iznāk priekšā, tur skaista, tur runā pa visu. Nu, skaistas, efektīvas, pelna naudu. Tikai iet uz priekšu. Virzība. Ļoti, ļoti pozitīva. Rekur ir gameriem ir diezgan daudzības. Jā, gameriem ir, jā. Un kāpēc, ka, lai mums latviešiem nebūtu latvieši tie, kas onlainā strādā, un man, es uzskatu, ka IBF-am ir viens no galvenajiem, es tagad skatos, mums ir bijuši 65 viesi. Cik ilgā laikā? 3 mēneši. Pāri pa 180 laiviem ir bijuši. Varbūt 190, 180 laivi. Jau. Wow. Kaut kādi super. Nu, tagad jau tev vispār ir ļoti daudz laivu dienā. Es viņu uz dienā nevaru redzēt, es atskatos vēlāk. Un reklāmas platforma ir ideāla, lai par to pastāvētu. Paldies. Man liekas, mēs esam trāpījuši ļoti svarīgs, pozitīvi izglītojoši un noderīgs tādā ziņā un cilvēkiem, nu, lūk, cilvēki, ja jūs skatāties, un ja jūs vēlaties ienākt pie Helmuta, uzrakstiet Helmutam. Šovā. Kādi plāni nākošu nedēļu? Strādāt un vēlreiz strādāt. Kāpēc tāds jautājums? Nākošu nedēļu mums būs laiva? Es nevarēšu. Tu nevarēsi? Es nevarēšu nākošu nedēļu. Es tagad uz kādu laiku atkal pazudīšu. Nepareiz atbildi? Bet. Man uz kādu laiku būs jāpazūt, es atgriezīšu. Es atgriežos, es vispār gribēju, klausies, Almut, es vispār gribēju atnākt šeit ar jaunumiem, vai ne? Man ir mājaslapa, jauns katalogs, jauni klienti, jau es tur izdarīju to un to un to. Es gribēju tā, okay? Bet tu man pasauci atrāk, un tad viss, kas notika pagājušajā sezonā, tam līdzīgi, es piekrītu visu, okay, mēs darām visu labi.
Bet es gribēju, nu, nē, protams, man pietrūka, bet sevi biznesā ir jādisciplinē. Mums jūs abi pietrūka, tas nav tas vārds. Liels paldies cilvēkiem, kas uzrakstīja īziņas Facebookā, Messengerā, kad viņam pietrūkst. Mums arī jūs pietrūkst un tamlīdzīgi mēs gribam nākt. Un, tātad tiekamies nākamnedēļ. Kas? Kādas problēmas? Es nesaprotu. Es negribu apsolīt, es tev uzrakstīšu. Ja? Un tātad tev būtu iespējams mazliet viņu vēlāk par divām stundām, tā būtu izdevīgāk? Nē, ir, nu, nē, tas nav saistīts ar to laiku vai kaut ko tādu, tas ir saistīts vairāk ar tā kā, nu, disciplīnu biznesā, visai iet biznesā. Es nezinu, ko mēs to slēdzu. Tu esi biznesa kanālā. Es zinu, bet ir tā, ka... Tu biznesa kanālu iegūsti kontinentus. Jā, nu arī jā, bet ar, tu zini, viens ir iegūt visu to, bet viens ir arī viņu visu apstrādāto informāciju. Un jā, un tāpēc, kad ļoti daudz tagad ir jāieliek, ļoti liela projekta priekšā. Es daudz... saviem aģentiem? Nē, aģenti, es ļoti viņam uzticos. Liels paldies tam cito IBF kanālam par to, kad man iepazīstināja ar maniem aģentiem. Tas ir ļoti super un par manu Skotijas klientu vispār super. Es tā lepojos. Paldies, IBF! Un par pārējiem visiem cilvēkiem, kas no manis iegādājās vīna dzesētājus, glāzes, krūzes, šķīvjus, visu, ko es vienkārši novērtēju ļoti super. Tikai dažreiz ir tā, ka... Tātad iespējams piekdien, jā? Tātad iespējams. Iespējams. Jā. Tev taču būs interesanti, vai ne? Jā. Bet interesanti tev būtu, vai ne? Jā, bet nākošu vien man nebūs daudz ko pastāstīt, kas noticis, jo nekas vienīgais, kad varbūt tas pasūtījums būs, bet to arī ir viss, un es nezinu vairs ko stāstīt. Man gribas pateikt, tad, kad jau ir mājas lapa, tad, kad jau ir jaunie katalogi, jā. Cilvēkiem var parādīt, viņiem ir jautājumi, ko, kā iepirkt un kas un tā, un tad ir daudzreiz labāk, vai ne? Kā tev šodien plānti, ir kāds restorāns jāatver vaļā? Šomēnes. Šonedēļ? Kas tev tagad nākošu nedēļ, kāda tev plāna ir? Mums ir it kā divas kafejnīcas, kuras bija jāatver janvārī, bet viņas ir pārgājušas uz februāri. Viņiem ir tas, ko mēs nosūtījām. Vai nav kūstālā kā tēma dzirdēt, kā atvērt kafejnīcu? Rimant, vai ne? Ko? Kāpēc nē? Kā atverās vaļā kafejnīca? Nu, bet krafēnīs nav grūti atvērt vaļā, tur nav, katrs pasūtījums ir ļoti... Latvieši, mēs strādājam, mēs daram savas lietas, ļoti daudz sapņo par savām krafēnīcām. Tas nav restorāns. Restorānu tu ieeji, paskaties, cik tur viens galds maksātu jau. Un krafēnīca vismaz kaut kas paceļams jau ir. Dats par krafēnīcu atvēršanu, un varbūt pat no krafēnīcas. Ok, ja viņiem, krafēnīca strādā tikai līdz 5. Kafejnīcas parasti strādā no 7 rītā vai 8 rītā līdz 5 vakarā. Dažas pat aizvarās 3, tas ir piemēram kāds mums ir piena nolikstavas tā, ka tas... Es tev došu ziņu, noteikti. Man ļoti patīk tāda atbilde, ļoti patīk. Jā. Rimā, mums patika tāda ziņa, vai ne? Ko? Atnāk paklausīties. Rimā, tu paprasi Rimantam, vai viņš būs? Rimā, kā tev izdevīgāk? Jā. Kā tev izdīvējāk ir pulksnes? Varbūt tev pa divām stundām vēlāk, vai? Tu taču būsi atpakaļ. Ja Dace būs, tu būsi. Jā. Nu, ja Dace būs, varbūt ieši, bet jā. Tā īstenībā varbūt. Es gribēju arī pateikt. Pulkses publiski gribu fiksi apsolīt, kamēr es varu, jo man ir jāapsola, jo man iekšā cīnās korporatīvais skrač, es gribu kaut ko tādu. Nesoli, Helmut. Kamēr būs. Tāpēc ir ārtāk jāapsola, un, ka jau pateiks, tad ir pateikts. Viss. Un es gribu pateikt, ka domā nesoli. Nē, tieši pretēji vajag. Rimant, kamēr būs Dace, tava vieta pirmā blakus. Viss. Tas ir pateikts. Bet jūs jau varat ar Rimantu taisīt, uzaiciniet kaut ko citu. Rimants nenāks, ja tu nebūsi kādam citu runāt. Nē. Kas ir Rimants? Nē, es esmu jau sen pateicis, un es respektēju, un liels paldies, kad Helmuts man uzdāvīja. Klausies, Rimants, es nenakņemšu tev vīna dzesētājs, ja tu ies ar kaut ko citu. Nē, nekas personīgi nav, es vienkārši zinu pēc
Ok, negribu neko teikt. Mēs jau tāds neuztraucies, mēs ar Imantu vēl parunāsim, viņš jau kādreiz no balkona. Pasaļ, mēs divi tā parunāsim, vai ne, Imantu? Mēs esam jā, runājuši, kāpēc ne. Super sarunas. Bet es saku, ka būs kaut ko pastāstīt un ko parādīt, tad būs interesanti kaut ko varēt. Bet tagad vienkārši, nu, citreiz, nu, ok, sen neesam redzējušies, man liels prieks, ka es saku atkal, kad uzaicināju un... Tā, atkal atcerieties. Uzrakstiet, vai jums būtu interesanti redzēt nākošu nedēļu Rimantu un Dace. Uzrakstiet, vai jums būtu interesanti. Tīm Rimants, kur ir Tīm Dace? Parādiet. Tīm Rimants, kur ir Tīm Rimants? Es tikai zandu redzēju Tīm Rimants. Jo man pašam personīgi ir ļoti iedvesmojoši dzirdēt to, ko jūs abi stāstat. Katrs pilnīgi no savas. O! Tā, nu tā beidzot, es tik sen neesmu cilvēkus nobanojis, kā man... Nu tā, parādi, man jāuzlika atkal savu normāli, nekas jau nebija traks, bet nu, valoda ir jāizvēlas. Jebkurā gadījumā, vai jums būtu interesanti redzēt Rimantu, Dace, paklausieties? Nu, arī negatīvie komentāri. Es no jums iedvesmojos. Da, nē, neko viņš neuzrakstīja. Viņš reka, šitāda te uzrakstīja. Šitāda te. Cilvēks ienāca, nezinu, kurienes kaut ko paskatījās, ierakstīja. Da, nu, pši. Cilvēki nāk, un tas tāpat kā autobus pieturās. Stāv viens tās no rīta, stāvdās. Varbūt, nē, nu, varbūt cilvēkam ir piedodams. Viņš tā, kas uzrakstīja krieviski, viņš varbūt latviski nesaprot. Jā. Nevajag uzreiz banot, lai paliek. Nē. Man patīk, Riman, tava pieeja. Tev atnāk. Kā to darbiniekiem dari? Visi ej mājās, es tev vēlāk pazvanīšu. Jā, rīt uzvanīšu, jā. Bez problēmām, mierīgi, forši izslēdzam, un ejam tālāk. Jā. Teku, jā, Rimant un Dace. Paskies, Andris saka, jā, ļoti labprāt. Happy Elīna. Čau, Happy Elīna. Jā, čau, Happy Elīna. Happy Elīna. Es ceru, ka tu esi saņēmusi savu dāvanu. Cīm dzīvi. Cīm dzīvi. Rekur ir, Elvis saka pelsavadāk var pie kādu un Rimantu un Dacistu. Elvi, es to nepavilkšu. Nē, mēs Aibi nekādu to neprasītu, vai ne, Rimantu? Nē. Rekārds, es atbalstu, jā, es atbalstu IBF un palīdzēs. Super, jā, tātad, mēs atbalstam. Ja varam, ja sanāks, laiks iespēja. Jā, ja sanāks, kāpēc ne? Abus. Vienmēr laipni. Jā. Jā, paldies. Jā. Jūs tiešām, jūs esat... Super. Jums liekas, abi divi, jūs ejat mazliet dažādās nozarēs, pilnīgi citos kontinentos atrodas. Cilvēki, kas ir pieslēgušies vēlāk, kas varbūt skatās, Dace ir Lielbritānijā, Manchesterā, no Londonas uz augšu, Rimants pavisam citā, ASV, blakus New Yorkā, New Jersey dzīvo ļoti daudz uz Manhattanā, mums ir Manhattan rādījis pirms tam. Rimant, cik tu 15 gadus nodzīvoji Spānijā, ja? Jā. Jā, un pavisam divi dažādi skati, divas pieejas, un katrs sācis biznesu ir atkal no nulles visu un ir sasnieguši, un tas ir ļoti, ļoti iedvesmojoši. Nu, es vēl nevaru pateikt, ka esam sasniedzis vēl kaut ko. Tas vēl ir jāsniedz un jāsniedz. Jā. Es tieši par to runāju. Jūs to neredzat. Jā, vēl jau ir jāiet un jācīnās. Būs kritieni, būs kāpumi. Galvenais turēties. Turēties. Jā. Tālūk. Interesanti redzēt abus, bet tā ir kā katru reizi klausīties līdzīgu informāciju. Nezinu. Tieši tā. Tieši tā, Inga, tev ir taisnība. Atnāc, pastāsti pēc laika, tu cilvēki jau nav redzējuši, un tev ir ko pateikt. Bet tā, ko pateikt. Dīdzis lieta saka, lūdzu, Dīdzis, nu super, būtu gan interesanti piekdienas laiva bez Rimantu un Dārsu. Dīdzi, es tev uztaisīšu update par piekdienu, Es varu pateikt, es man tā liekas aizvakar vai aizvakar ar Latviju runāju, un starp citu, ļoti ietekmīgu sievieti, Un es viņai pateicu, Anne, to es nedrīkst teikt. Lulu, ka tu negribi kaut ko teikt, tas ir okei. Citreiz cilvēks, kurus, zin kāds, nu, es būšu.
Un viņa gadrīz neskatās, bet Dats un Rimants, ja, ūk, jā. Nu re. Nu re. Tas ir čau, labi, čau. Tas ir labi, mēs varam kaut ko ielikt. LB, čau, čau. Jā, visiem paldies, kas šodien skatās jā. Un skatījās un kas atbalst. Kāds jums novēlējums? Kāds jums novēlējums līdz nākošai piekdienai? Rimant? Nē, tagad dāmam pirmā Rimants vienmēr, tagad dāmam. Jā, varētu mani nokupēt. Mēs esam trenēti. Jā, tagad es tevi kopēšu, nu? Es nevaru nošpikot neko. Seriāls nevaru sagaidīt nākamo sēriju. Jā. Jā, novēlu. Mums ir Jā, novēlu visiem jauku nedēļas nogali. Nākošu nogali iesākt ar labu kāju, ar labi, ar labām vēl, jā, šito, jā. Ar labām... Tāds ir spāniski. Vispār pasika kaut ko spāniski. Novēli mums spāniski kaut ko. Novēliet spāniski, var novēliet spāniski, būs jūtīgi. Jā, man patīk spāņu valoda. Jā. Estoy deseando a todo el mundo lo que está nosotros está momento mirando. Deseo lo mejor es para fin de semana, empezar semana nueva con buen pie, con que sus sueños se cumplan y que tengan salud y buen humor. Gracias. ¿O qué es latviski? No. Nē, kādā valodā es tagad... Googlā tagad varēs... Tas bija nekas slikts nebija, tas bija vislabākais, ko varēja iedomāt. Nu, kā varu pateikt. Jā. Tātad sāk nedēļu ar jaunu, ar pareizo kā izskāt no gultas un... Jā, nu, kad... Ja ko ir ievēlojušies ar kaut kādu mērķi, kad... Jā. Jā, viskārtībā, jā. Jā kad, šādi jautājumi, Jonīs, es tā īsumā, mēs jau esam runājuši Rimanta Masaru acis. Es mēģināju šodien noņemt, kad bija bet vienkārši es esmu šonakt, visu naktis vēl strādājis, neagulējis vispār. Jā. Un man vēl sarkans acis ir, tāpēc es pie reizes arī... Jā, tas ir. Jā, kāds katram ir? Jā, Rimant, esi atpakaļ. Jā, man telefons vienāc. Daudz nezinu. Jā, pilnīgi. Tā mēs šeit viens otru iepazīstam. Jā. Tā mēs jau to liekas, tas ir normāli. Vai ne, okay, Rimants ir savu zrūdu? Antra neko sliktu. Ok, tad izkāpt pareizo kāju no gultas pirmdien. Ar kreisu vai labo? Ar veiksmīgo. Jā. Galvenais, ka izkāp, nevis izkrist. Jā, nē, novēl visiem jauku nedēļas nogali un labu nākošu nedēļu. Iesākt labu pirmdienu darbus. Un viens ieteikums. Kā veiksmīgi iesākt pirmdienu? Viens ieteikums. Nedomājiet, ka tā ir pirmdiena. Vienkārši domājiet, ka tā ir kaut kāda cita darba diena. Tāpēc, ka visi uzreiz koncertējas, vai ne? Tas ir, man liekas, jau psiholoģiski pirmdiena. Ak, Dievs, jāiet uz darbu. Nevar. Īstenībā man tā arī bija. Visu laiku liekas, ka pirmdiena jau pēc svētdienas pagājas pirmdiena jānāk. Un liekas, nevar aizmigt un tamlīdzīgi, tāpēc, ka pirmdiena jau jāiet uz darbu. Ne jau tāpēc, ka negribās, bet tev kaut kā tā kā pirmdienas tā apsētība, ka ir ļoti grūti pēc nedēļas nogales koncentrēties uz pirmdienu. Vienkārši nedomā, ka tā ir pirmdiena. Sāc strādāt, tā kā tā būtu kaut kāda normāla diena. Arī labs. Lece ravā. Jā. Dace, tavs novēlējums mums līdz nākušajā piekdienai? Jā, būtībā jāla vienkārši cilvēku, lai vairāk vienkārši atpūties tiem, kam ir brīvdienas, vai ne? Mēģiniet nestrādāt, nedomāt neko tādu, kad es zinu, ka ir grūti tiem, kam ir biznesa, nestrādāt nedēļas nogalē, bet centieties vairāk laika pavadīt ar savējo ģimeni, saviem draugiem, un sagatavojieties pirmdienai tā, kad iekarojiet nākošo nedēļu. Vinējiet visi, nevajadzēs strādāt. Spēlējiet loteriju. Bet, nu jā, lai nākošajā nedēļa, un ja kāds, piemēram, vēl šaubās, nezinu, nākošajā nedēļa varbūt kādi jauni lēmumi jāpieņem, kas notiek, lai jums viss izdodās.
Galvenais, ka esat kaut ko mēģinājuši darīt. Viss būs labi. Un ja Dati tagad lūdzus. Ja neizdosies, tad ir jāmēģina kaut kas cits, jo kaut kas jau izdosies. Nevajag padoties. Tagad Dati lūdzu spāniski. Gracias. Gracias. Tas ir arī viss. Galvenais, ka es zinu labu vārdu, nevis okay. liekas. Ah, cik forši bija. Nu, tā. Un Helmut, un mans lūgums, uzrakstiet Dacei un uzrakstiet lūdzu Rimantam. Lūdzu, tiekamies nākošu piekdienu. Visiem paldies un uz redzēšanos. Čau!